Labdien, kolēģi, labdien, ministru kungs, labdien visi tie, kas ir mūsu kārtējā video konferencē. Un šodien tie ir ekonomikas jautājumi, tie ir jautājumi, kā mēs vakardien iesākām runāt jau kultūras jomā, ne tikai tas, kas notiek šobrīd, bet ļoti svarīgi ir tas, kas notiks nākotnē. Un nākotnē, kā tad atjaunosies ekonomika valstī pēc ārkārtējās situācijas beigšanās vai pārejas posma laikā arī par nepieciešamo atbalstu uzņēmēju darbībā un šīm aktivitātēm, kā tad pašvaldības var iesaistīties, un mēs dzirdējām, kad arī pašvaldībām būs atvēlēta loma, kā iesaistīties un iespējas, kā atbalstīt savus uzņēmējus, jo būtībā, nu, cik veiksmīgi pārvarēsim un vai iznāksim no šīs krīzes, tik veiksmīgi droši vien arī valsts attīstīsies nākotnē. Svarīgi, protams, arī šis reģionālais jautājums, kas tad notiek ar reģioniem, un kādā veidā arī reģiona uzņēmēji sajūtīs šo iespēju strādāt tālāk, un kur tad, jo veiksmīgāk mēs no krīzes iznāksim, jo veiksmīgāk mēs nākotnē un stabilāk būsim arī valstī. Bet prieks, protams, kad ir ministrs pie mums, arī ekonomists Jānis Ošlējs, un vēlāk mums pievienosies profesors kardiologs Andrejs Ērglis. Pirms mēs sākam, vai sākam tad ar ministru vārds jums, Vitenberga kungs, par jūsu redzējumu, par varbūt nedaudz šī brīža, par jūsu skatījumu uz tām lietām, kas ir šobrīd aktuālas. Lūdzu. Paldies par vārdu un paldies par iespēju būt šeit. Un jā, tā kā minēju, šobrīd strādājam aktīvi pie šī ekonomikas izaugsmas plāna, kur esam nosaukuši par stratēģiju Latvijai. Tas darbs jau ilgst vairākas nedēļas un ir skaidrs, ka šobrīd tā fāze, kas iepriekš bija strādājot kopā ar uzņēmējiem un dažādiem speciālistiem, pāriet tika nākamajā stadijā un iesaistās politiķi. Un kā reiz mums rītdien arī ir nākamā sanāksme, kur jau katra ministrija prezentēs to savu redzējumu, bet tas uzsvars, kas paliek nemainīgs un kas ir ļoti svarīgs šobrīd šajā brīdī, kad ir jāstabilizē valsts ekonomika, ir likt uzsvaru jau uz esošiem projektiem tāds, ko spējam realizēt uzreiz, kas nestu tādu tūlītēju efektu Latvijas ekonomikai. Un ļoti svarīgi, ka šie virzieni, kas jau ir iezīmējušies no satiksmes ministrijas šī ceļa būve, ko vajadzētu arī skatīt šīs reģionālās reformas kontekstā, lai uz rajonu un uz jauno novada centriem būtu iespēja aizbraukt par labu ceļu, un tā infrastruktūra ir ļoti svarīga arī visai tautsaimniecībai, jo līdz šim nav novērot praksa, kad pie grantētiem ceļiem būvētu jauns un moderns rūpnīcas. Un es skaidrs, ka šobrīd ir jārāda arī šis, jādod signāls būvniecībai, ka šie lielie objekti netiks pārtraukt būvēt, un es domāju, ka tiks panākt arī vienošanās par tādiem jauniem objektiem, kas līdz šim nav tikuši uzbūvēti, bet pēc kuriem būtu liela nepieciešamība. Un mēs no ministrijas piedāvāsim ēku siltināšanu šo programmu, kur arī ir ļoti daudz gatavu jau projektu, būtībā sastājušies rindā. Un vienīgais, kas ir nepieciešams, tā ir nauda, lai viņus īstenot. Un šeit arī būtu šis darba spēka noturēšanas efekts, kā arī energoefektivitāte, kas nekur, šī problēma nekur nav pazudusi, un mums viņi ir jārisina. Un tad tālāk tas, ko mēs šobrīd strādājam, par ko arī politiskie partneri ir vērsuši uzmanību, ka tie ir šie stabilizēšanas mehānismi, lai mēs ieguldītu, un šis kritiens nebūtu tik dziļš, kā tas varētu būt, ja mēs nerēģētu. Tās indikācijas, ka ir investīcijas jau virs miljārdi, kas ir samazinājušies, un tāpat arī strauji krīt šis eksports, un mums ar šo valsts palīdzību un iesaisti ir jānāk palīgā, lai kompensētu šos zudumus. Un tad tālāk, nākamajās stadijās jau tas mērķis, ko mēs ejam, tas ir likt uzsvaru uz eksportējošiem, ražojošiem uzņēmumiem, jo tie ir tie, kas var atnest mums vajadzīgo naudu, un kas pēc tam arī varētu palīdzēt attīstīt šo iekšējo patēriņu, teiksim, liela laba ražotne, kas spēj saviem darbiniekiem samaksāt naudu, tad arī būs kāds, kas viņiem uzšūs apģērbu, vai kāds, kas viņus pabaros, un cilvēkiem arī būtu nauda, lai viņi varētu ceļot. Nu, tas tā vienkāršot, bet esam apzinājuši arī šos uzņēmumus, kas ir mūsu eksporta mugurkauls,
tuvu 2000 uzņēmumu, katrs eksportē virs 1 miljonu. Tālāk tā sadarbība arī plānota ar viņiem, viņus nemitīgi intervējot un uzraugot, lai iegūtu tādas ātras un ļoti svarīgi nepieciešamas datus. Tāpat norisinājās darbs arī nodarbinātības padomē, kur ir tas mērķis šobrīd skatīt to pasākumu visplašāk, lai jau noliksim arī šos vektorus, ko vēlamies iet, ražošanas attīstību, jaudu palielināšanu, produktivitātes celšanu, ir nepieciešams labi izglītots un zinošs darbinieks, tad ir tas mērķis mainīt varbūt to, kā ir bijis līdz šim. Kā esmu teicis, neizglītots florists, bet radīts speciālists, un tur mums ir nopietns darbs vēl priekšā ar izglītības ministriju un labklājības ministriju, lai panāktu to efektu, nevis noteikt kaut kādu konkrētu mērķi, un tad bez iespējām izpildīt, jo pēc laika mums vienkārši trūks šie cilvēki, kas nebūs spējīgi. Un tad šodien arī pēc brīža ir ministra kabineta sēde, kur lemsim par varam sagatavoto šo pašvaldību iespēju aizņemties līdzekļus 150 miljonu, manuprāt, bija un arī par šiem ceļiem 75 miljonu, jo šobrīd politiski ir panākta vienošanās, tad vēl jānoliek uz papīra šie parakstu vienošanās. Ja. Tad, no manas puses tas būtu ievadam viss, un tad, ja ir iespēja, tad varbūt, es nezinu, kā tad plānot tālākajā darbību jautājumu, vai vienkārši turpinām darbu. Jā, paldies ministram. Protams, ka mēs turpinām darbu un arī tanī brīdī, ka jūs nebūsiet informāciju, jums viss tiks nodot, par ko mēs runājam un kur ir tās problēmas, kādā veidā mēs tad arī varam tālāk skatīties. Protams, būtiski arī to, ko jūs teicāt par infrastruktūru runājot, redzēt pēc iespējas ātrāk šo ceļu karti, kāda tad viņa izskatās, jo arī uzņēmējiem, manuprāt, tas ir svarīgi redzēt, kurā vietā tā attīstība var notikt. Mēs esam arī, jūs skatos, esat saņēmis vēstuli no Mārupes novada pašvaldības sūta šādas vēstules un rāda, kādā veidā šo ekonomiku varētu arī stimulēt, attīstīt. Tad Mārupe vien pati jau norāda, ka viņa ir gatava gandrīz 40 miljonus šogad apgūt un ar esošiem projektiem. Būtībā tā analīze ir, manuprāt, ļoti ātri nepieciešama, lai redzētu, kur tad ir šie punkti un kas ir tās sviras, kas ekonomiku var virzīt uz priekšu arī caur pašvaldībām. Bet paldies, ministrs, un tad es dodu vārdu. Gribētu komplimentu varbūt pašvaldībām vēl pateikt, jo nu, pašvaldības ļoti aktīvas, un šādas vēstules mēs saņemam daudz, un tiklīdz bija pirmās jau indikācijas par problēmu, pašvaldības jau piedāvāja jau risinājumus, un ir jau konkrēti projekti, kurus ir gatavi attīstīt, un kuriem ir tādā jau nu, realizēšanas stadijā, ka vajag tikai naudu, un es domāju, ka tas apsveicam, ka mēs strādājam visi kopā šajā brīdī. Paldies! Paldies, laikam tiešai bildi ir aizķērusies, es skatos un neredzu, jā, nedaudz mainās, bet tad es dodu vārdu ekonomistam Jānim Ošlējam par savu skatījumu un par to, kāda ir tā Latvijas stratēģija vai varētu būt tā virzība uz priekšu un runājot par mūsu valsts šo te atgriešanos vai ekonomisko atgriešanos un tālāk ar ekonomisko attīstību. Jā, labrīt un paldies par iespēju šeit uzstāties. Noteikti liels paldies ir ekonomikas ministram Jānam Vitenbergai, visai komandai ekonomikas ministrijā par to, ka viņi uzklausīja faktiski Latvijas stratēģiju, kas radās kā eksportētāja asociācijas dokuments un ar šo te stratēģiju mēs tā kā mēģinājām uzradīt priekšstatu par to, kā Latvijai būtu pareizi rīkoties šajā krīzes laikā, tā, lai nodrošinātu ilgtspējīgu, ātru, kvalitīvu attīstību. Un šo stratēģiju es sākumā uzrakstīju kā tādu viedokļu rakstu kopā ar Rebeku Honksu, kas ir Londonas biznesa skolas mācību spēks un speciālistu stratēģijā. Viņa tieši specializējas vidēji lielu un lielu uzņēmumu stratēģijā, tajā skaitā arī ļoti lielu, tāpēc arī varbūt Latvija ir tādā pasaules mērogā, varbūt tāda liela uzņēmuma līmenī, faktiski pēc savu apjomu ekonomikas, un viņas specializācija tieši ir kā panākt strauju izaugsmi, tā ir viņas stratēģijas specializācija, un es viņu personiski pazīstu, un tādēļ ar viņu arī kopā šo rakstu uzrakstīju Latvijai.
Un man ir prieks, ka ekonomikas ministrija, ļoti valdība kopumā ļoti aktīvi ir iesaistījusies un šobrīd tālāk ņem to visu pārtulko, kādā veidā tas varētu būt, kā tas varētu izpausties konkrētās programmās un iniciatīvās. Es šeit nestāstīšu jums par konkrētām programmām un iniciatīvām. Es neesmu speciālists tajā, un ekonomikas ministrija ir speciāliste, un viņa iztulkos, kā tas varētu iztulkoties. Es vairāk runāšu par konceptu un kopējo pieeju, kā uz to visu skatīties. Un tālāk jau detaļās, kā tas būs, jums jārunā ar ekonomikas ministriju. Es par to neatbildu. Bet es gribu parādīt, kā es domāju par to, kāda būtu pareiza pieeja, kā domāt par stratēģiju. Un detaļas savukārt jūs pašlabāk izdarīsiet, tur jūs esat speciālisti. Stratēģija domājot un pirmkārt stratēģija krīzes laikā, es gribu teikt, ka pats galvenais varbūt tās nosacījums krīzē ir, kad vajag vēstprātu. Krīzes pirmā reakcija dabiskā ikvienam cilvēkam, ieskaitot mani, bet ikvienam ir tāda primāra instinktīva reakcija, vai nu ir liels briesmas, tad vai nu nedara neko, izliekās pabeigta, vai dara panikā visu reizē, vai izlēma, ka visu zin, ka ir plāns ļoti skaidrs, un īsteno to plānu uzņēmēji visvairāk dar trešo lietu. Viņi izlēma, ka viņi visu zina, viņi īsteno plānu kaut kādu, viņi kaut kur skrien, dodās, parasti kaut kur ieskrien ar to ļoti daudzi nu, cilvēki nu, vai nu nedara neko, vai dara visu reizē. Tas nav, divas, tas viss trīs nav racionālas pieejas, tas nav labākās pieejas. Labākā pieeja ir tā kā strateģiski atrast pareizo rīcības veidu, tādu mierīgu un vēsu prātu, un apzinoties, ka lielākā tiesa valstu, lielākā tiesa uzņēmēju pasaulē reaģējuši šobrīd neracionāli un nepareizi, stratēģija līdz ar to parādās kā brīnišķīgs brīdis straujai izaugsmē. Un es nedomāju, ka viņi ir, nu, es negribu teikt, ka stratēģija ir viegls brīdis izaugsmē. Nu, krīze ir, ka krīze ir grūts, viegls brīdis izaugsmē. Es gribu teikt, ka krīze ir grūts brīdis izaugsmē, bet lielisks brīdis izaugsmē. Un tas ir tādēļ, ka visiem ir grūti, lielākā tiesa ir apjekuši vai panikā, vai nedara neko, un tie, kas izdomā, ko darīt, sagatavojās krīzes laikā izaugsmē pēc krīzes, un tad pēc krīzes to īsteno, viņam ir milas priekšrocības. Ir plaša literatūra uzņēmējdarbībā par to, kādā veidā kompānijas ir panākušas milzu lēcienus krīzes laikā pārorientējoties un pirmās pareizi izejot no viņas ārā. Un es domāju, tas pats arī attiec uz Latviju. Ja mēs kā Latvija, kā valsts šīs krīzes laikā varam pārorientēties, mums ir milza iespēja ātri apsteigt pārējos pēc krīzes. Tāpēc uzrakstīju šo viedokļu rakstu, par to ir šī stratēģija, par to šobrīd domā ekonomikas ministrija, valdība un vispārējie. Es domāju, ka tas tieši tādā pašā veidā attiecas arī uz pašvaldībām. Arī pašvaldībām ir līdzīga iespēja domāt un atrast veidus, kādā apsteidzošā veidā iziet ārā no krīzes. Es varbūt pašā iesākumā par to runājām par dažādām valstīm, dažādu valstu reakcijām. Te ir ekonomikas ministrijas apkopojums par to, kā dažādas valstis ir reaģējušas uz ekonomisko krīzi. Un cik procents no iekšzemes koprodukta ir atvēlējuši šai krīzes pārvarēšanai. Latvija ir apmēram atvēlējuši 6% no iekšzemes koprodukta krīzes pārvarēšanai. Mēs vēl neesam līdz galam izdomājuši, kam to naudu dot. Ir principā divas iespējas. Ir viena iespēja dot cilvēkiem naudu, lai atbalstītu cilvēkus nodrošināt nepieciešamo iztikšanu, vai dot uzņēmumiem naudu, lai dot uzņēmumiem pietiekami daudz resursus un attīstītos. Abām divām šīm pieejām ir priekšrocības un trūkumi. Ja dod cilvēkiem naudu, tad cilvēki nodrošināt, viņiem ir iespējas iztikt, un viņi var dzīvot neatbrauc projām no Latvijas, piemēram, nepievērš noziedzībai. Ja uzņēmumiem dod naudu, viņi nodrošina darba vietas, kurās pieņem šos cilvēkus, kuri tālāk attīstās. Un ir ļoti interesanti redzēt, kā dažādas valstis šobrīd to risina. Es gribu pievērst uzmanību Vācijai, ekrāna labajā pusē, kur zilo ir atzīmē, cik ir atvēlēts sociālajām vajadzībām. Tie ir apmēram 0,5% neiekšzemes koprodukta vai 2% neiekšzemes koprodukta aptuveni. 2% neiekšzemes koprodukta, nu, tā kā, ja Latvijā iekšzemes koprodukts ir ap 30 miljardiem gadā, tad procents ir apmēram 300 miljoni.
Tātad 2% būtu apmēram 600 miljoni ir atvēlējuši Latvijas mērogos sociālajām vajadzībām. Bet 31% viņi ir atvēlējuši kopumā, tātad pār 29% atvēlējuši uzņēmējdarbības attīstībai. Vācija ir uzlikusi, viņi sauc to par Big Bazooka, lielo lielgabalu, uzņēmējdarbības attīstībai, un viņi ir atvēlējuši lielākoties šo naudu kā aizdevumus. Tātad Latvijas mērogos tie būtu apmēram 10 miljardi, Latvijas mēroga līdzīga apmērā 10 miljardi, viņi ir atvēlējuši dažādu veidu aizdevumiem un kapitālam uzņēmumiem pēc krīzes attīstībai. Un es domāju, ka tā ir interesanta pieeja. Līdzīgi arī, ja es pastāstu, kā sadalījuši naudu ir Lietuva un Igaunija, arī viņi lielākoties ir atvēlējuši uzņēmiem mazāk daļu sociālajām vajadzībām, bet nu, šis viss, protams, ir ļoti svārstīgi. Bet tas ir tāds viens veids, kā uz to paskatīties, vai ne? Bet ko darīt Latvijai? Nu, pirmām kārtām es gribu pateikt, ka es neesmu atnācis šeit pastāstīt, kāda ir pareizā situācija saistībā ar Covid, jo es viņu nezinu. Nezinu, ne tikai es nezinu, neviens. Neviena no skaidrs, kas ir un kas notiks ar Covid saistībā. Un mūsu problēma, kas ir fundamentāla problēma pašvaldībām, uzņēmumiem, man, kā pieņemt labus lēmumus, ja nākotni nezinām. Mēs nezinām, cik ilgi būs šī krīze, mēs nezinām, vai viņi pastiprināsies vai atnāks nost. Ja viņi tagad beigsies, piemēram, maijā, vai viņi neatsāksies rudenī, kas notiks rudenī, kādā veidā šīs lietas būs, kas nav zināms. Un līdz ar to tādas labas lēmumus, kas ir tāda skaidra lēmuma, pieņemt mēs nevaram. Nedaram tā, kā es teicu, ka trešā metode, ko cilvēki izlēmi, man neviņi dodas uzrukumā, skaidra, viņi zina, kas jādara, neviens nezin. Ne? Mēs to arī negribam darīt. Bet ko mēs varam darīt krīzes laikā? Tas nozīmē, ka tā, kā mēs nezinām neko skaidri, mēs varam noteikti beigt plānot, jo plāni šobrīd nav noderīgi. Plāni ir, plāni, kas viņi balstīja datos, viņi skaidri zināmie, mainīgie, skaidri starpmērķi, skaidri kopējas galamērķis, un lēmumi ir optimizēti, lai būtu efektīvi. Tātad mēs nevaram izšķiest naudu nekur. Mēs saplānojam tā, lai mēs neizšķiest naudu, maksimāli optimāli visu izdarīt. Bet tas nestrādā. Krīzes un strauja pārmaiņa, arī strauja augošu uzņēmumu, arī strauja augošu valsts laikā, tas nestrādā. Strādā kaut kas, ko varētu saukt par gatavošanos, es varbūt meklēju vēl īsto vārdu, lai latviski pateikt labāk, bet nu gatavošanās ir tāda, mēs vienkārši nepārtraukti gatavojamies un domājam, un mēs nevis plānojam, bet gatavojamies, mēs domājam par pārliecībām, kas, mēs izlēmjam, kāda būs pasaule, kā viņa būs savādāk, kas mainīsies. Mēs nosakam varbūt tādu kopējo kompasa virzienu, kurā doties, un mēs nevis optimāls lēmumus veidojam, bet mēs veidojam lēmumus, kas ir kas mūs padara spējīgus, gatavam jebkam. Tā kā, es nezinu, vīrusa gadījumā, vai ne, mēs esam daudz runājuši par maskām, pirkt vai nepirkt maskas? Nu, varētu pirkt maskas, tas nodrošina tā kā nu, aizsardzību, bet no otras puses varbūt viņas nav tik efektīvas, un tad infektologi tie viedokļi dalās, un tad mēs pagaidām esam nopirkuši ārstiem, nu viņiem tiešām vajag, bet cilvēkiem visiem, nu mēs nezinām. Tas ir, mēs optimizējam efektivitāti, mēs domājam, nu ko mēs liek šķiedīsim naudu ārā tām maskām, ja no gadījumā viņas nevajag. Bet ja mēs gribam optimizēt savus lēmumus, ka mēs esam spējīgi gatavam visam, tad mēs noteikti nopirktu maskas katram Latvijas cilvēkam un izdalītu, jo ja gadījumā vajadzēs, viņi te būs. Lai mums nav nekas jāapstādiņa, jābremzē, mēs esam sagatavojušies visam. Un tā ir pareizā pieeja vai tā ir pareizā domāšana, kādā krīzē darboties. Vienkārši sagatavoties visiem sliktākiem notikumiem, visiem labākiem notikumiem, bet neplānot. Līdz ar to, tā kā tāds veids, kā mēs varam kontrolēt kaut kādā veidā šo situāciju, ir saprast, kā mainās pasaule, kādas ir mūsu pārliecības, kā mainās mūsu pieņēmumi, līdz ar to, kāda izveidojās mūsu stratēģija no tā. Nejautāt, vai mēs izpildīsim plānu, jo nav nejausmas par to, bet jautāt, kā mainījusies situācija. Kas tagad ir savādāk? Kas ir noticis savādāk pēc Covid? Kā viņš mūs ir ietekmējis? Ko mēs varam mainīt līdz ar to? Ekonomikas ministrija ir paņēmusi arī šos trīs soļus pamatā kā krīzes pārvarēšanas programmu. Un krīzes laikā varbūt visas darbības sadalīt tādās trijās pamatdarbībās. Pirmā ir stabilizēt, otrā pārorientēties un trešā augt. Un
tie ir tādi trīs fundamentāli soļi, kurus var faktiski spērt reizē, un šiem soļus var spērt varbūt dažādi cilvēki. Manā uzņēmumā stabilizācijas komanda tie ir vieni kaut kādi cilvēki, kas strādā par to, pārorientēšanās komanda paralēli ir cita, un izaugsmes komanda vēl citi cilvēki. Ja mēs krīzē varbūt pats svarīgākais jautājums ir, kā mēs varam stabilizēt uzņēmumus un stabilizēt cilvēkus. Ja mēs nestabilizēsim uzņēmumus, nestabilizēsim cilvēkus, ja pazudīs uzņēmumi vai pazudīs cilvēki, tādā gadījumā nu tad vienkārši izzudīs nu tie, kas dara. Līdz ar to varbūt tāds vissvarīgākais jautājums, kas ir pašvaldībām, kas ir valstī, ir, kā mēs varam noturēt, ka uzņēmumi nebankrutē šajā laikā, kā mēs varam noturēt, ka cilvēkiem ir tik daudz iztikas, lai viņi varētu iztikt šo krīzi. Un tas nav pat jautājums šobrīd par to, nu, kurš maksāja nodokļus, un kuram tagad taisnīgi runājot maksā pienākās atlīdzība. Tas būs jautājums pēc krīzes laikam. Šobrīd, šī brīža jautājums ir, kā mēs vispār nodrošināt varam šiem cilvēkiem iztikšanu, pat ja viņi nav maksājuši nodokļus. Es pats esmu nodokļu maksātājs, mums uzņēmums daudz maksā nodokļus, bet es vienalga saku, es esmu mieru, ka šie nodokļi tiek iztērēti arī tiem, kuri nemaksā līdz šim, jo mēs negribam arī, ka viņi aizbrauc no Latvijas. Zaudējums būs vēl lielāks no tā. Katrs aizbraukšais cilvēks, kas ir uzaudzināts, nezinu, tie, kas ir audzinājuši bērnus, zina, cik maksā uzaudzināt vienu bērnu. Un tad, kad viņš pārceļās prom uz Angliju, kāds ir zaudējums no tā Latvijā, ka viņš neatnes atpakaļ ienākumu. Tātad ekonomiski nav racionāli pazaudēt cilvēkus. Tas ir neracionāli. Morāli pareizi, tāpēc, ka viņiem pienākās sots par to, ka viņi nemaksāja, bet ekonomiski neracionāli. Bet mēs neesam, varbūt, morāls ētikas lekcijā. Šodien mēs esam ekonomikas lekcijā. Mēs varam rīkoties racionāli vienkārši. Un tad pirmais ir stabilizēt finanses. Es domāju, kad uzdevums ir nosargāt darba vietas, uzdevums ir nosargāt cilvēkus, līdz ar to tad mani principi ir labāk maksāt dīkstāvus atbalstu, kad cilvēki paturās darbā nevis bezdarbnieku pabalstu, labāk visiem neraugoties nodarbinātības statusu, kritērijiem un tā tālāk maksāt atbalstu, vai viņi zaudējuši ienākumu vai nē, lai būtu kaut kāda iztikšana. Un es ļoti skaidrs redzu morālo problēmu šeit, bet es neesmu atnācis moralizēt. Es esmu atnācis risināt ekonomisku problēmu, nepazaudēt cilvēkus. Tā kā tāds, varbūt tāds tad no uzņēmuma viedokļa skatoties, tāda izdzīvošanas stabilizācijas programma varētu būt arī galvenais risks, kā palīdzēt viesnīcām, restoraniem, maziem biznesiem. Ir šie biznesi, šos biznesi ļoti viegli slēgt un ļoti viegli atjaunot. Vienīgā galvenā problēma ir, ka viņi netiek izvazāti, ka viesnīcas netiek izvazātas. Tā kā, es nezinu, jūs atceraties, pēc 90. Gada Latvijā mums bija daudz labas rūpnīcas, kuras tika izvazātas. Un, jo, nu, viņas tur bija bankrutējušas, un tad tur iecēla maksāt nespējas administrātors un tā tālāk. Mēs visi labi zinām, mums ir mega problēma Latvijā ar maksāt nespējas administrātoriem vispār, kā ar grupu. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka viņi tiek klāt. Šeit, viņi ir jānorobežo. Tas ir kredīti jautājums, bet tas ir arī skaidrs politikas jautājums. Tas, kas ir man, manuprāt, nepieciešams, ir visiem mazajiem restorāniem, biznesiem vai kaut kam tam ļoti skaidra metoda, sistemātiska, kā mēs viņus varam norobežot, piemēram, nezinu, pārcelt uz kaut kādu slikto banku, visu un atcelt atpakaļ, bet, ka viņi neaiziet maksāt nespējas procesā. Kredīti brīvdienas, un tur ir tā konceptuālai pieejai būtu jābūt tādā veidā izveidotai. Un tas, ko mēs vēlamies, ir tā, ka viņus iesaldēt, tā, lai viņiem nav jāmaksā, lai viņi neiet zaudējumos iekšā. Ja viņi ies zaudējumos tagad, viņi nekad neatgūsies. Viņiem jau tā ir ļoti, ļoti maza, mēs nonāksim pie tā, viņiem ļoti maza pievienotā vērtība ir tie uzņēmumi. Viņiem nav rezervju. Restorāniem, viesnīcām, maziem biznesiem nav rezervju. Mēs varam vienkārši iesaldēt vai mēs varam aizmirst par viņiem, ne? Vai nu ir, vai nav divas iespējas, jā. Un mēs viņus nevaram, viņi nav spējīgi izdzīvot šo krīzi, taupot, lēnām maksājot parādus un tā tālāk.
Jā. Un viņiem arī nulle ir uzkrājuma lielākoties. Viņi nav bagāti. Mēs nonāksim pie tā, kāpēc tā ir, un es parādīšu. Bet tas ir tas koncepts, kā es uz to skatītos kopumā. Tajā pat laikā es gribu arī pateikt, ka viesnīcas, restorāni, mazie biznesi nav pelnošas organizācijas, un tās nav organizācijas, ar kur palīdzību mēs kļūsim bagāti. Tāpēc mūsu uzdevums ir stabilizēt viņus, lai mēs nav atjaunot, lai mums nebūtu jātais. Bet mums ir jādomā par kaut ko citu, mums ir jādomā par to, ar ko mēs augsim un kā mēs kļūsim bagāti. Un pie tā mēs varbūt nonākam tālāk uz priekšu. Un tas ir jautājums par pārorientēties. Tātad es varbūt sadalītu visu to atbalstu divās grupās vai domāšanu. Tātad viena tipa uzņēmumi, kurus mums vajag vienkārši nostabilizēt, otra tipa uzņēmumi, uz kuriem mēs varam augt un attīstīties. Ja mēs skatāmies pa stratēģiju, tad mums ir varbūt jāsadala tas, kas mums jādara tagad, uzreiz, šogad un vidējā termiņā, trijos gados. Kopumā drīzāk mēs skatāmies pa virzienu, aptuveni, realistiski, detaļās precīzi, kur programma, kam atbilst, mums izskaidros ekonomikas ministrija. Nē, es. Bet kopējais virziens, kā es viņu saredzu? Tātad pirmā kārtā es gribu pievērst uzmanību šim ļoti svarīgiem grafikam. Kreisajā pusē ir redzams iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju, Latvija, Lietuva, Igaunija procentos no Eiropas vidējā. Latvijā ir 68%, Lietuva 80%, Igaunija 81% no Eiropas vidējā. Tas ir iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju. Labajā pusē ir redzams preču un pakalpojumu eksports uz vienu iedzīvotāju. Latvijā te ir 9500 eiro, Igaunijā 13, Lietuvā 13, Igaunijā 15300. Ar neabruņotu aci katram bez izglītības statistikā ir redzama korelācijas ar šīm līknēm, un tā absolūti nav nejaušība. Eksports un eksporta nozarēs strādājot ir iespējams daudz vairāk pelnīt uz vienu strādājošo, kas arī rāda iekšzemes koproduktu. Tātad, ja mēs vēlamies, lai mums būtu Igaunijas iekšzemes koprodukts vien iedzīvotāji, mums ir jādabū, ka mūsu preču un pakalpojumu eksports nokļūst Igaunijas līmenī. Ja mums šobrīd 9500 eksports uz vienu iedzīvotāju, ja mēs gribam būt Igaunijas līmenī, mums vajadzētu 15300. Tad mēs tur varētu nokļūt. Lai mēs tur tiktu, mums ir jāveic skaidras darbības, kas mums uzlabo eksportējošo ražošanas un pakalpojumu uzņēmumu stāvokli. Tad mēs tur varam nokļūt. Citādi mēs tur nevaram nokļūt. Nav citu metožu. Šo arī ir parādījusi ekonomikas vēsture. Jūs palasat ekonomikas vēsturi visām strauji augošajām valstīm, vai tā būtu Dienvidaustrumāzija, vai tās būtu Eiropas valstis, vai tās būtu Eiropas valstis, kad viņas kļūtu bagātas, pieņemsim 18. 19. Gadsimtā, vai tās būtu Eiropas valstis, kas kļūtu bagātas šinī gadsimtā, Īrija, Malta. Visas ir bagātī panākušas eksporta vilktā izaugsmē. Un es gribu, ka tas ir šis varbūt vissvarīgākais grafiks manā šodienas uzstāšanās reizē, kuras vēlos arī pateikt visām pašvaldībām. Ja jūs gadījumā vēlaties, lai jūs būtu bagāti, jums ir jārada eksportējošās nozars savā pašvaldībā. Jums nav īsti citas metodes, kā būt bagātākiem, kā pārējās pašvaldības. Tā kā jums jāatrod veids, kā jūs attīstāt eksportējušos uzņēmumus. Tas ir ļoti skaidrs. Kāpēc tā ir? Jūs padomājat, jums ir uzņēmums, piemēram, kafejnīca. Šajā kafejnīcā strādā, nu, pieņemsim, pavārs divi viesmīļi jūs, un kādu ražīgumu jūs varat attīstīt? Jūs darba ražīgums būs, cik jūs ieņemat iekšā, cik ienāk cilvēki iztērē naudas, mīnus produktu izdevumi, un tad atlikumi jūs jāsadala uz četriem cilvēkiem, kas tur strādā. Jūs pavārs divas viesmīles. Lai pieaugtu iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju, respektīvi jūs bagātība, jums būtu jādabū, ka no katras cilvēks ienes vairāk naudu. Kā to var dabūt? Nezinu, nu, es nezinu, nav iespējams. Paaugstināt cenas, bet te neviens nenāks. Samazināt cilvēku skaitu, bet kā apkalpot? Nu, jums nav, nevar, bet ja jūs būtu strādāt eksportā, jums būtu četri cilvēki eksporta uzņēmums, un jūs dabūjat, piemēram, lielu pasūtījumu, un jums ir kaut kāds darba galds, ar kur jūs kaut ko ražojat, un jūs dabūjat lielu pasūtījumu, tad šie četri cilvēki
viņiem var strādāt nepārtraukti. Jūs varat naktsmaiņu uztaisīt, paņemt 5 un 6 klātī un vēl vairāk strādāt. Atdeve katrai stundai, ko jūs strādājat, potenciāli būtu ļoti liela. Ja jums tiešām paveicās, jums biznesa aiziet tiešām, tad pavisam liela. Tāpēc eksportā strādājot, jo eksports arī liels salīdzinot ar Latviju, mums pasauli faktiski bezgalīgi priekš mūsu izmēriem, ir iespējams šis te mērogošana, mēroga efekts. Tāpēc eksportā strādājot var pelnīt, bet vietējā tirgo strādājot Latvijas tirgo var iztikt, var dzīvot, var jauki dzīvot. Es nemēģināju teikt, ka restorāni vai mazie biznesi ir slikti. Citreiz man pārmet un saka, ka es kaut kā tā domāju. Es tā nedomāju, es domāju, tas ir ļoti jauki. Bet tas ir cits jautājums pavisam. Es jautāju par to, kā kļūt bagātam. Es nejautāju par to, kā dzīvot jauku dzīvi. Un varbūt man arī ir sapnis uztaisīt nelielu restorānu, tas būtu forši, uztaisīt labus ēdienus. Bet es nekļūtu bagāts ar to, es vienkārši jauku dzīvot. Tas ir divi dažādi jautājumi. Vai mēs gribam kļūt bagāti vai labi vienkārši jauku dzīvot. Domājot tad par to, ko mums vajadzētu darīt, ir varbūt tādi pirmie jautājumi par to, kāda būs pasaule pēc šita COVID-19, un līdz ar to veidot kaut kādas tādas pārliecības. Tātad viena no manām pārliecībām ļoti skaidrām ir tāda, ka eksports ir bagātības pamats. Otra mana pārliecība ir, ka mēs šeit sēžam, piemēram, telekonferencē šobrīd, ar jums visiem esmu pārliecināts, ka gadu atpakaļ visi būtu sēdējuši pie galda, bet mēs tagad komunicējam ar datoriem, ar IT telekomunikācijām, varbūt jau gadu atpakaļ būtu, nu, mazāk sēdējuši, man saka, vai ne, vairāk sēdējuši, bet šā vai tā, ir skaidri redzams, ka IT telekomunikācijas datori ir tā sfēra, kas attīstīsies, tas ir skaidrs, un mēs nevaram kļūdīties nekādā veidā, liekot uzsvaru uz IT telekomunikāciju datoru nozarēm attīstībā, tas ir skaidrs. Ir skaidrs, ka palielināsies digitalizācija tirniecībā, tas nozīmē vairāk mēs pirksim caur internetu. Jau tagad es skatos uz savu patēriņu, piemēram, un es redzu, cik daudz es relatīvi nopērku, nezinu, Amazon vai Rimi piegādes servisos vai kur, cik maz es jau iegriežos veikalos, es pat īsti, nu, es nekad neesmu bijis liels, nu, kā daļa vīriešu liels iepirkšanās fans, bet tagad es vispār neatceros, ka es biju pēdējo reizi lielveikalā, vai ne? Nu, tur nevajag. Un es domāju, tas ir liels jautājums, kas ir, ko sev jāuzdod visiem veikala īpašniekiem ir, kādā veidā viņi tā kā sekoši šim trendam. Es runāju daudziem, nezinu, draugiem Izraēlā vakardien pļāpāju, viņi teica, tik forši, mēs pārcēlam savu veikaliņu uz internetu, pārdošana dubultā ir, pēc kā mēs to veikalu vispār turējām, vai ne? Un tā, man liekas, ir tāda liela mācība, kas mums ir arī šobrīd, arī visiem. Tā kā digitālās tirdzniecība, ja pirmkārt, tas nozīmē uzņēmumiem, pārdošanas ķēdes ne tik daudz ar veikaliem, bet tagad milz iespējas pārdot internetā, tas nozīmē milz pieeja pasaulē, tā īstenībā milzīga iespēja. Veikaliem jautājums, ne veikali paliks un dzīvos, ir arī daļa no pieredzes, iet uz veikali, tas ir jauki, bet es būtu veikalnieks, es uzdotu šo jautājumu, kas ar manu veikali ir, vai man būs tiesības dzīvot arī pēc gada vai diviem vai pieciem. Noteikti izaugs mūsu veselības ekonomikai, mēs esam šautmīgi norūpējušies par veselību šobrīd un esam mieru apstādināt valstis dēļ veselības. Es domāju, ka tas turpināsies, ir tās trends mainījies tagad un cilvēku lielāku uzmanību pievērsīs veselībai nekā bija. Es domāju, ka mēs nevaram kļūdīties domājot par to, kā par potenciālu izaugsmas sfēru. Es domāju, ka noteikti saīsināsies piegāžu ķēdes, kas man šķiet centrāla iespēja Latvijai šogad un nākošgad. Es domāju, ka daudziem nepatīk situācija, ka mēs nevaram no Ķīnas nopirkt to, ko mums vajag, ka ķīnieši izvēlās, kam sūtīt, kam ne. Daudziem daudzus baida situācija, ka pēkšņi atkal var izsauties jauns vīrusus un atkal apstāties, sarežģīties piegādes, vai ne? Un es domāju, ka daudz ir uztraukšies par to. Daudz domā, kā mēs varētu uztaisīt piegādes tuvāk un pārcelt viņus uz Latviju. Es domāju, ka Latvijai šis un nākošais gads ir lieliski iespēja dabūt, ka rūpnīcas, kuras varētu būt Latvijā, atrodas Latvijā, nevis Ķīnā. Un mums nevajag tik daudz, mēs esam ļoti mazi. Un mēs, manuprāt, varam šajā brīdī dabūt. Un tā ir tāda liela tendence, vispasaules tendence, kurā mēs varam iespēlēt šobrīd ļoti labi iekšā. Es domāju, ka šā krīze arī parāda lielās kompānijas augstos straujāk nekā mazās. Lielās kompānijas ļoti svārstīgos apstākļos ir spējīgas labāk viņas pārciest. Tas nav atkal... Es neesmu pret mazajiem, pret lieliem, pret vidējiem, es vienkārši objektīvi skatos.
lielajām kompānijām vairāk naudas, viņas vairāk izdzīvos. Es nerunāju šeit par Latviju, es runāju par visu pasauli. Es domāju, ja mēs esam uzņēmēji, ja mēs domājam, kam mēs varam pārdot lielajām kompānijām. Lielās kompānijām jābūt ir fokusam šobrīd, tie ir mūsu lielākie, drošākie klienti. Viņi labāk pārdzīvo šādu veidu ļoti svārstīgus ekonomiskos apstākļus. Tātad, ja mēs domājam par piegādes ķēdēm, kur mēs varam iekļauties, lielās kompānijas ir es likt uz lielajām kompānijām, kā uz tādu lielo iespēju. Es domāju, ka lejupslīde kopumā, es domāju, ka turisms ir cietis noteikti šobrīd, to mums jārēķinās. Mazumtirdzniecības ar veikaliem, es domāju, noteikti cietus jau un arī kopumā ilgākā laika periodā ies uz leju. Un tās varbūt divas sfēras, kuras tādu nu, struktūrāli piedzīvos tādu lejupslīdi. Bet turisms atnāks atpakaļ, es domāju, gan jau mēs visi pieredīsim, un es esmu pārliecināts par to, ka ilgtermiņā turismam ir laba nākotne, bet šogad tā īsti neredzu tādu strauju atgūšanos turismā, cilvēki būs piesardzīgi, uzmanīsies un nebrauks. Mums ar to jārēķinās. Tā ir objektīva realitāte, mēs to neko nevaram izdarīt, mums vienkārši jārēķinās, ka tā ir. Un līdz ar to, ja mēs tā kā novienojamies ar pārliecībām, ka eksports ir preču un pakalpojumu eksporta izaugsme galvenais bagātības avots, mēs saredzam veidus, kā pasaule mainījusies, digitalizācija, IT, datori, noteikti digitalizācija arī ražošanā, piegādes ķēdes šeit īsināšanās, zinām lejupslīdi turismā, uz viņu mēs nevaram paļauties vairāk, tad mēs varam sākt domāt par to, okay, ko mēs varam darīt savādāk, kā mēs varam iet uz priekšu, kā Latvija var attīstīties. Un es gribēju te parunāt šī vietā par ļoti svarīgu, manuprāt, tādu jēdzienu, tā ir produktivitāte. Un produktivitāte, jeb darba ražīgums, tas parāda to, cik viens darbinieks pievieno jaunradītu vērtību. Un nu, tagad iedomājieties, ka jūs esat uzņēmējs. Un iedomājieties, ka jūs radat jaunu produkciju, 290 tūkstošiem pārdodat. Jums vajag, lai viņu uzražotu preces un pakalpojums par 200 tūkstošiem. Nu, pieņemsim, jums vajag, nezinu, jūs ražojat kartonu kastes, tā kā tur piemērā, vai ne? Tad jums vajag nopirkt kaut kur kartonu, kaut kur jums vajag nopirkt līmlentes, jums ir vajadzīgs, nezinu, varbūt noliktavu noīrēt kaut kur. Jums 200 tūkstoši iziet iztērēt tam. Tātad 290 tūkstošiem pārdevāt, 200 tūkstoši jums vajadzēja iztērēt precēm, kartonam, līmlentām un tā tālāk, jums paliek pār 90 tūkstoši. Pie jums strādā 5 darbinieki. Tātad katrs darbinieks atnes 90 tūkstoši dalīts uz 5, 18 tūkstošus. Tātad vidējā darbinieka produktivitāte ir 18 tūkstoši. No šiem 18 tūkstošiem jūs viņu jāsamaksā darbinieka algas, pieņemsim 1000 mēnesī, tas būtu 12 tūkstoši. Jums paliek pār 6 tūkstošus darbinieku, no tā jūs nosedzat savu pēļņu, investīcijas tālākās, nu, tā tālāk. Vai ne? Bet galvenais jautājums ir, cik jums ienes darbinieks, viens darbinieks gadā? Jo vairāk ienes viens darbinieks gadā, jo lielāka ir bagātība. Jo vairāk jūs varat atļauties maksāt darbiniekam algā, jo ja viņš ienes nu, 18 tūkstoši, tad jums varat izmaksāt 1000 mēnesī, vai ne? 12 tūkstoši gadā apmēram, 6 tūkstoši paliek jums, nu, tā apmēram. Ja viņš ienes 36 tūkstoši gadā, jūs jau varat maksāt arī 2000 mēnesī, nav problēmas. Ja viņš ienes, piemēram, nezinu, 78 tūkstoši gadā, jūs varat maksāt arī 4 tūkstoši mēnesī, un vienalga jums paliek pāri. Bet ja viņš ienes 18 tūkstoši gadā, jūs nekā nevarat maksāt 4 tūkstoši mēnesī, tāpēc, ka nu, tas vienkārši nav iespējams matemātiski. Tāpēc šis te produktivitātes koncepts ir vissvarīgākais. Un jautājums par to, kā Latvija var kļūt bagāta, ir jautājums par to, kā mēs varam nodrošināt produktivitāti mūsu uzņēmumos. Tas ir ļoti tā, vienkārši, bet ļoti tāds fundamentāls jautājums. Kāda ir produktivitāte Latvijas uzņēmumos? Šo produktivitāti var apskatīties katrs pats. Latvijas statistikas pārvalde Eurostat publicē šos datus. Eurostatā tā ir Gross Value Added, GVA, piemēram, vērtība ir pieejama data sīk pa visām nozarēm. Šī nozaru vidējie, tie nav uzņēmumu vidējie, uzņēmumi atšķirsies, kā nu kurš, bet nozaru vidējie, tomēr ļoti interesanti. Šie Latvijas dati no pagājušā gada. Tātad Latvijā elektronikas optikas ražošanā vidējā pievienotā vērtība gadā 74 tūkstoši. Nu, mēs zinām,
tajā Līvānos optikas rūpnīca. Mēs esam avīzēs labi pelna mikrotika, ļoti labi pelna, vai ne? Lūk, mēs varam redzēt, tātad puišiem ir aptuveni 74 tūkstoši gadā ienākums jaunatnē vērtības vienu cilvēku. Datorprogrammēšana nav slikti, 29 tūkstoši gadā uz vienu cilvēku. Kokrūpniecība, izņemot mēbeles, ir 27 tūkstoši, arī laba kopumā nozara, Latvijas flagmanis varētu teikt, un arī īpaši nozīmīgi, tāpēc, ka mums ir pilna ķēde, sākot no koka un beidzot ar izņemšiem produktiem, un labs līmenis kopumā. Metāla apstrāde 23 tūkstoši, tipogrāfijas 22, mežsaimniecība 21 tūkstoši, pārtikas ražošana 20, Office administrācijas pakalpojumi, tā kā šeit servisa centra un tam līdz 17 tūkstoši gadā, viesnīca 16 tūkstoši gadā, zvana centra 14 tūkstoši gadā, mēbeļa ražošana 13 tūkstoši gadā, tekstu rūpniecība 11 tūkstoši gadā, restorāna 8 tūkstoši gadā. Un tā ir tāda bruto pievienotā vērtība uz vienu strādājošo. Tas arī faktiski nozīmē, varbūt kā es sākumā ar izvēlējus restorānu, varbūt tā kā tāda piemēra, Un atkal tas nav, es neesmu pret restorāniem, es mīlu restorānus, es ļoti daudz ēdu restorānās. Un es neesmu gardēdzis, neesmu tik smalks, bet man patīk ēst labi. Un es baudu, bet es vienkārši novēroju objektīvi, ka viņi nepelna ļoti daudz. Un pievienotā vērtība strādājušā nav liela. Tekstūra rūpniecība ir otra, vai ne? Nu, šūšanas cehi pirmie, kas atnāca uz Latviju, un pēc krīzes un pirmie, kas aizvācās projām uz Ķīnu, pēc tam tālāk, jo viņi meklē, kur ir lētākās algas. Nevar kāpināt ražošanu šūšanā īsti, ja šuja mašīna nevar šuvēja vai šuvējas nevar sašūt vairāk kā var, tur ir ierobežojumi. Līdz ar to viņu darba ražīgums maksimāli iespējamais ir ierobežots. Nu, izņemot, ja ir auduma ražošana, izņemot, ja ir tad masveida ātrā, tā kā Liepājā lauma vai nekur lielās stelles un tā, tur var dabūt vēl kaut kā augšā darba ražīgumu. Bet šī varbūt tāda tabuliņa, un es ieteiktu arī katram padomāt par tiem uzņēmumiem, kas atrodas jūsu nozarē, ir, vai jūsu ciemā pirkšlētā pašvaldībā, varbūt parāda, ko vispār var izdarīt nozare. Nu, daži uzņēmēji labāk, daži sliktāk katrā nozarē, bet sevišķi daudz neaizskriesi virs tā, kas ir reāli iespējams, vai ne? Līdz ar to, nu, pieņemsim tā kā mēbeļa ražošana ir viena no tādām strateģiski vissarežģītākajām nozarēm, izņemot, ja ražo masveidā. Tā kā priekš IKEA apakšuzņēmējs pelna labi. Es redzu, ka, piemēram, Lietuvā viņi būvē rūpnīcas, IKEA apakšuzņēmēji, jo viņi ražo masveidā vienveidīgu produkciju ļoti ātri, tur ir labs darbražīgums. Bet individuālās partijās taisīt mēbeles ļoti grūti pelnīt. Tāpēc, kad nav mērogojuma, nav ātruma. Tas nav Latvijā, tas visā pasaulē, mēbeļu rūpniecībai tā ir problēma. Izņemot, ja dabūt dizaina mēbeles, pārdot par ļoti lielu naudu, bet tad vajag zīmolu, vārdu un tā tālāk, tas sarežģīti. Tā kā, jebkurā nozarē ir iespējama brīnišķīgi uzņēmumi, nezinu, zvanu centra te ir izvēlēta kā viena no nozarēm, ko es gribēju parādīt 14 tūkstošiem bruto ienākumu. Man ir draugs Holandē, kuram ir uzņēmums, kurš... Sākās zvanu centrs, bet viņš pārveidojās kā instrukciju rakstītājs un atbalstītājs lielajām pasaules kompānijām. Nu, tā kā, piemēram, Bosch vai kaut kam tādam, gan vajag instrukcijas, kā lietot veļas mašīnas, viņš tajā nospecializējies, un viņš pārdod viņām tās instrukcijas un instrukciju uzturēšanu, nu, kā tāda kopējos servis, ļoti labi pelna. Katrs uzņēmums var izdomāt, kā izkļūt no tā, ārā. Kā pelnīt, pat ja tu esi zvanu centrs ar nožēlojumu pievienoto vērtību, tu ir tik bagāts, bet tas nav tik viegli. Es gribu pateikt līdz ar šo. Pašvaldībām es ieteiktu domāt par to, kuras nozares ir progresīvās. Mēs redzam, kuras ir augšā vairāk, kuras ir apakšā vairāk, un necerēt, ka tā kā atbalstot tās, kas ir vairāk apakšā, mēs varam tālu tikt. Mums drīzāk jāpārdomā. Mums ir uzņēmums, viņš reāli jau darbojās. Viņam ir kaut kāda pievienotā vērtība, ko viņš redz šobrīd ir menedžments, darbaspēks, viss pareizi. Ko mēs varam izdarīt, kā mēs viņam pārveidot, kādus līdzekļus mēs viņam varam piešķirt, kādu atbalstu mēs viņam varam piešķirt, kā mēs viņam pārvietot citā vietā piegādes ķēdēs, tā lai viņš pelnītu vairāk pievienotā vērtībā uz vienu strādājošo. Pievienotā vērtība uz vienu strādājošo, es varētu viegli aprēķināt, jebkuram uzņēmumam no viņa gadu pārskatiem, un jūs varat salīdzināt ar tabulām, paskatīties, un jūs varat redzēt. Tas
Vai viņš pelna vai nē, šobrīd jūsu pašvaldība ir atkarīgs no tā, cik uzņēmējs ir izveicīgs, taupīgs un tā, no tā atkarīgs, vai tas uzņēmums šobrīd pastāv vai nē. Bet ilgtermiņa tendence, jūs varat viegli no šī redzēt, un tad jūs varat sākt plānot un domāt par to, kur uzņēmumi būs, kur nebūs, kuriem iet labi, un kurus vienkārši vai bišķi atbalstīt un iedrošināt vēl, kuriem vajadzēs kaut kādu transformācijas palīdzību piešķirt. Kādā veidā jūs to varat izdarīt? Jums tas nav ieteikums slēgt tekstilrūpnieks, bet ieteikums ir pamēģināt padomāt kopā tekstilrūpnieku uzņēmēji, ko var izdarīt savādāk, ko viņam vajadzētu, lai viņš tiktu uz augstāk pievienoto vērtību. Kas būtu tie soļi viņa nozarē, blakus nozarē, pārveidotā nozarē, bet tā prātīgi padomāt par šo te jautājumu. Un ko jūs kā pašvaldības varat izdarīt, ko viņiem vajag? Ko jūs varat izdarīt, nezinu, ēku būvēt, nezinu, jebkur. Kopumā, ja paskatās, tad mēs varētu sadalīt visas nozares četrās grupās, lieliem eksporta ieņēmumiem, maziem eksporta ieņēmumiem, un pa labi augstāk produktivitāte, pa kreisi zemāk produktivitāte. Tad liela eksporta ieņēmuma augsta produktivitāte mūsu sapņu nozares, kas Latvijā šobrīd labi strādā, farmācijai, tī pakalpojumi, programmēšana, elektronika, optika. Tās ir nozares, kurās ir ļoti labi pievienotā vērtība, uzņēmumi ļoti labi pelna. Tās pašvaldības, kurās ir šie uzņēmumi, ir veiksminieces. Jums ir paveicies. Liela eksporta ieņēmuma un augstāk produktivitāte nedaudz zemāk, metāla apstrāde, mašīnu būva ļoti labi arī. Kokrūpniecības, nezinu, kāpēc neesmu tur ierakstījis, arī ir labajā kvadrantā, priecājieties par viņiem. Kreisajā pusē, kur ir zemāka produktivitāte, bet liela eksporta ienākuma, zivju pārstrāde, turismas, zvanu centri, vienkārši dalīto pakalpojumu centra mēbeļa ražošana. Tās ir nozares, par kurām mums būs jādomā, kā mēs viņus varam pacelt, izmainīt, uzlabot, ko mēs varam pārveidot viņās, kā mēs varam nodrošināt, ka viņas ilgtermiņā strādā, kā mēs varam šos uzņēmumus pārveidot, transformēt kaut kādā veidā. Nezinu. Bet tur būs jādomā. Nozares, kas ir vajadzīgas, bet nenes bagātību, restorāns, dzīves pakalpojumu apsardze, viņus vajag saglabāt, bet jūs nekļūsiet bagāti, jūs pašvaldība attīstīsies vairāk restorānu. No tā jūs ienākumu pašvaldībai nepieaugs, nodokļi nevairosies. Un zem eksporta ienākumi, bet varētu kaut ko izdarīt, medicīna profesionālai pakalpojumi. Vai ne? Kā jūs varat dabūt, ka viņi vairāk eksportē, kā viņi rizīties uz augšu par pievienotās vērtības ķēdēm. Tie varbūt ir tādi mani jautājumi. Un, nu, attiecībā uz to, kādā veidā veidot tā kā rūpniecisko politiku jūsu pašvaldībā, jūsu pilsētā un tā. Jautājums arī par uzņēmumu izmēriem. Šī tabuliņa rāda valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas uz vienu darbinieku. Un ir redzams, ka lielajiem uzņēmumiem tie 4700, vidējiem 4400 eiro gadā uz vienu iedzīvotāju, mazajiem 3300 līdz 50 darbiniekiem, mikrouzņēmumiem 1 līdz 9 darbiniekiem 1450. 1450 iemaksas uz vienu darbinieku, labā pusē zaļā krāsā redzama šī te tabuliņa, vienkārši rāda, ka mikrouzņēmumiem ir ļoti maz pievienotā vērtība. Viņiem jau nav no kā maksāt, tāpēc viņiem ir mazas algas vai viņi strādā uz mikroalgām, viņi arī tie, kas šajā krīzē nevar saņemt bezdarbnieku pabalstus un tā tālāk, viņi ir visneaizsargātākie. Nu, vienas puses mums viņam jāparūpējās, bet no otras puses mans jautājums ir, kā mēs varam dabūt šos mikro mazos uzņēmumus vidējiem un lieliem? Tas ir mans jautājums. Es esmu dzirdējis arī citreiz citi kritizē, jā, ošlies pret mazajiem uzņēmumiem, tas ir pilnīgs muļķības. Es neesmu pret mazajiem uzņēmumiem. Es esmu vairākas reizes no nulles sācis uzņēmums. Es zinu, kā ir būt maziem uzņēmējiem. Es esmu vairākas reizes tur bijis, es baudu mazu uzņēmumu atmosfēru. Un ja man sanāks, es vēl kādu uztaisīšu, man patīk. Bet mans jautājums ir cits. Ja tu esi mazs un paliec mazs, nav ienākumu. Es arī zinu, kā tas ir strādāt mazā uzņēmumā un nezināt, vai tu varēsi izmaksāt algu mēnešu beigās. Ja vēl šī mēneša beigās tu varēsi, vai tur izmaksāt nākošā vai aiznākošā mēneša beigās. Es zinu, kā tas ir, kad ir jāizvēlās pabarot ģimeni vai izmaksāt algas. Vai samaksāt kreditoriem. Es zinu, kā tas ir. Es esmu darījis to. Un tāpēc es arī zinu, ka vienīgais ceļš no mazā uzņēmuma ir padarīt viņus par vidēju vai par lielu. Tas ir vienīgais ceļš, kā var panākt, ka viņi ir stabili un bagāti. Kā palīdzēt? Tieši tā. Un tas ir, man liekas, tas ir mans jautājums, kā viņiem palīdzēt, tieši tā. Un tas ir, manuprāt, centrāls jautājums. Citi saka, mums ir vajadzīgi mazie un lielie, jā, tas ir viss pareizi. Bet jautājums ir cits. Bagātība mums nes lielie un vidējie.
kā mēs dabūjam mazos uz lielajiem. Respektīvi, varbūt ko darīt tādas pāris lietas praktiskākas, jau tuvojoties noslēgumam, es nezinu, kā mēs varam dabūt vairāk uz IT, manuprāt. Apmācību programmēšanā, biroja telpu subsidēšanu, es redzu, ka pašvaldības mēram Viļņa Klaipēda aktīvi subsidē biroja telpu būvniecību. Es domāju, ka tas ir prātīgi un mērķtiecīgi piesaista, piemēram, shared service centrus, IT uzņēmumus. Un tad, protams, jums jāskatās, ko jūs piesaistat. Jūs redzējāt vidējās pienotās vērtības tabuliņas. Jūs gribat dabūt tos, kas ir ar augstāk pienotā vērtību kopumā, bet arī maz pienotā vērtība būs divreiz lielākā jūsu restorānā vidējiem. Tā kā nav arī tik slikti nemaz. Un pēc tam, kā jūs viņus varat uzaudzēt augstāks, vajag no kaut kā sākt. Nevar uzreiz augstskolā ielikt arī. Vajag sākt ar pamatskolu, tad vidusskolu, tad augstskolu. Bet kaut ko tu darīt var. Un Viļņa Klaipēda rāda, ka to var darīt. Ko darīt rūpniecībā? Ne? Nu, noteikti atbalstīt esošos rūpniekus. Jums jau ir kaut kāda bāze, no kā jūs varat sākt. Kā jūs viņam dabūt augstāku produktivitāti? Ko viņam vajag? Katram vajadzīs būs citas, ne? Bet kaut kas viņam trūkst, lai viņi varētu eksportēt un kļūt ražīgāki. Kaut kas Latvijas uzņēmumiem bremzē, mūsu eksporta izaugsmes ātrums ir zems kopumā. Manuprāt, ļoti laba prakse, ko Ventspils ir nodemonstrējusi brīnišķīgi, ir būvēt ražošanas ēkas un īrēt ražošanas uzņēmumiem. Ražošanas uzņēmumā, ja jūs iedomātos, piemēram, tā kā manā ražotā jādā, man ir ļoti daudz risku. Man ir risks ar to, ka mans produkts izgāzīsies. Viņš neaizies. Izgāzīsies marketinga nolūkā, tehnoloģiski, vai tādēļ, ka kāds viņu nokopēs un būs spēcīgās, kāds lielāks spēcīgās vācu uzņēmums nokopēs un pēkšņi visā pasaulē izplatīs. Pirmais risks. Es pieņemšu darbā darbiniekus, viņi neieks strādāt, zaks, nedarbosies. Darbinieki risks man ir. Man ir varbūt ekonomiskās krīzes risks, es uzsākšu būvēt un pēkšņi Covid, vai ne? Un viss, un ko es neko nevar izdarīt vairāk. Ļoti daudz risku. Viens no riskiem arī, tā kā, jo vairāk es naudas ieguldu, jo lielāk, nu, jo vairāk man jāuztraucās par saviem riskiem ir. Man jebkurā gadījumā ir jāiegulda. Man jāiegulda marketingā, jāiegulda cilvēkos, jāiegulda tehnoloģijā, jāiegulda darbgaldos un tā tālāk. Ja es varu kaut kādu daļu no riska noņemt nost, piemēram, par ražošanas ēku, es viņu noņemu. Piemēram, savā uzņēmumā es ļoti aktīvi izvairos no jebkāda nekustamā īpašuma iegādes. Es koncentrējos visu kapitālu, es koncentrēju tikai uz to, lai attīstītu produktu, attīstītu marketingu, noietu, inženieru tehnoloģijas atbalstu. Neko nekustamā īpašumā. Nekustamā īpašumā es īrēju. Sanāk dārgāk, nekā ja es pats būvētu, bet man risks ir mazāks. Jo, ja gadījumā būs lejupslīde, es varu nemaksāt, novienoties, aiziet. Bet, ja es man pašam, es nevarētu, mums bankai jāmaksā hipotēka. Un tāpēc ļoti daudz uzņēmēji mīl, ja viņiem ražošanas ēkas ir īrē, bet viņiem pieder iekārtas un produkcija. Tāpēc Ventspils tā pieeja, ka viņi būvē ražošanas ēkas un izīrē ļoti labi, tā patīk uzņēmējiem, viņi nāk uz turien un darbojās ļoti labprāt, kaut arī Ventspils nav Rīga, vai ne, tur jābraukā un tā tālāk, daudz Rīgas uzņēmēji tur braukā, bet viņam noņems risks ir nost daļēji. Pašvaldībai liela riska nav, tāpēc, ka viņi uzbūvē ēku pēc tam izīrēšanai ražošanas, neizīrēs vienam, izīrēs kādam citam. Neizīrēs kam citam, izīrēs kam citam pa ļoti maz naudu. Vienmēr vajag ražošanas nolikta vēkas kādam. Tas nu, nav tāda milzīga riska tajā. Bet ir tikai iegūmi. Jūs dabūjat pie sevis kaut ko, kas ir ilgtermiņā attīstoši. Tātad, manuprāt, ļoti vienkārša lieta, bet es domātu par to, kā veidot tā kā rūpnieciskos parkus pašvaldībās, kā viņus attīstīt un būvēt. Mēs strādājam daudz Zviedrijā, mans uzņēmums Primex betonē grīdas. Un es redzu, cik man daudz ir pasūtītāji pašvaldības noliktavu loģistikas rūpniecības uzņēmumu celtniecībā. Visu visādi. Un viņi būvē tās pašvaldības pasūtījums, bet viņi izīrē pēc tam ražotājiem. Tas ir tāda, nu, ko es redzu praktiski, ko to cilvēki dara, kas nav ļoti sarežģīti un ko var darīt. Palīdzēt ar apmācību, ne? Ko ražotājiem vajag, ko viņiem vajag kādā veidā palīdzēt apmācībām, ko jūs varat izdarīt, kā jūs varat palīdzēt. Tā kā kopumā, es gribu teikt, krīze lielas grīdas izaugsmē, trīs soļi – stabilizēt, pārorientēties, augt. Stabilizācijā nodrošināt iztiku visiem, darīt visu, lai uzņēmumu nenobankrotētu finansējums uzņēmumiem. Pārorientēšanās ziņā, kā pasaule mainījusies, kas ir savādāk tagad,
kāds ir mūsu stiprās puses, ko mēs varam izmantot no saviem esošiem resursiem, un kā mēs varam izmantot eksporta rūpniecības un pakalpojumus kā izaugsmes pamatu. Bet nokoncentrēties uz to, ka eksporta rūpniecības pakalpojumu izaugsmes pamats, pārējais ir patēriņa veids. Un augt, kā mēs varam, kā šīs pārliecības no attiecībā pie mūsu izvēlēm, ko mēs darām, ko mēs nedarām, kur mums ieguldīt, kur mums neieguldīt. Un arī, manuprāt, arī ļoti svarīga lieta ir, un varbūt tāda lielākā metoda, ko es ņēmu no Rebekas Komksas pieejas, ir, ka stratēģija nav kaut kas, ko tu izstrādā vienreiz un atstāji. Nu, tagad iesniedzām dokumentu, ministra prezidents parakstīja, ok, viss, ne, mums nav problēma vairāk. Tā nav. Stratēģija pārmaiņa laikā. Īpaši jūs dabūjat izaugsmu tādu, kāda mums būtu vajadzīga. Un kas mums būtu vajadzīgs? Tas, ja mēs gribētu tikt pie Igaunijas līmeņa 4 gados, piemēram, mums būtu vajadzīga eksporta izaugsme 25% gadā. Puh, tas ir daudz. Tas ir ļoti daudz. Tas ir pārāk daudz. Okay. Ja mēs gribētu tikt pie Igaunijas līmeņa 8 gados, mums būtu vajadzīga eksporta izaugsme apmēram 15% gadā. Vienalga daudz. Ne? Vienalga daudz. Un tas, ko es gribu teikt, ir, ka tie izaugsmes tempi, kas mums ir vajadzīgi, es aicinu nenovērtēt viņus pa zemu. Viņi ir vajadzīgi tiešām lieli. Es aicinu koncentrēties uz to un izprast, ka ja mēs nespēsim nokoncentrēties un attīstīt eksporta pakalpojumu preču attīstību katrā pašvaldībā ar diezgan lielu ātrumu, mēs neko netiksim. Un tas ir mana tāda centrālā ziņa, bet kas ir centrāla lieta Rebekas Komksas metodoloģijā ir, kad attīstās tik ātri, ka pārmaiņas noteikti tik strauji, tu nevar nosprost vienu plānu un īstenot. Tev visu laiku jāatgriežās pie viņu un jāmaina. Un tāpēc kas ir noteikti ļoti vajadzīgs, ir ritms sarunai par to, ko jūs darat. Tas ir, es nezinu, kā pašvaldībās var darīt. Es daru ikdienas, iknedēļas, ikmēneša, ikceturšņa ritmu savu uzņēmumā. Es domāju, nu, ikmēneša ritmus, piemēram, kā jūs atgriežaties pie sarunām par to, kas jums ir jādara, kas ir uzsvari, kas ir galvenās lietas, kas jums jādara, ļoti svarīgs būtu. Tā kā, un tad jūs varat pielāgoties un skatīties, kā iet uz priekšu. Šī ir no ekonomikas ministrijas prezentācijas paņemt tātad eksportētājiem, saglabāt darba vietas, darīt visu, lai iziet spēcīgi uzņēmumā ārā, nodrošināt finansējumu, dabūt, ka mēs veicam investīcijas, pārorientējamies uz augstākas pievienotās vērtības eksportu. Daļai uzņēmumi vienkārši tas ir jauni darba galdi, kas ir vajadzīgi, lai ātražīgāk ražot. Daļai uzņēmumi tie varbūt digitalizācijas kaut kādas lietas, kas ir vajadzīgas. Daļai vienkārši padomas, kā var eksportēt vairāk, un mums jādabū eksporta pieauguma. 2,5 miljardu gadā mums jādabū, bet 2,5 miljardu gadā tas nav maz. Ne? Tā kā tas ir daudz. Tā kā tā, tas ir tāda īsumā man prezentācija. Es domāju, ka es būtu ar mieru atbildēt uz jautājumiem, jebkādiem un vēl kaut kādiem komentāriem. Jā, paldies. Tāds pāris lietas, protams, arī varbūt redzējums. Tanī sarakstā, kur mēs redzējām pievienotā vērtība uz vienu iedzīvotāju, mēs zinām, ka lauksaimniecība ir Latvijā ļoti pietiekoši nopietnu vietu ieņem. Jā. Tad varbūt arī šeit būtu interesanti redzēt, kur atrodas lauksaimniecība, kā tas izskatās tā viena lieta. Tad otrs jautājums, protams, ir šī ārkārtējā situācija, ir krīze. Jautājums ir, kā varbūt arī šobrīd palīdzēt tieši mazajam biznesam, kas arī prezentācijas pašā sākumā parādījās. Protams, tās ir viesnīcas, tās ir rēdināšanas, tas ir turisms. Tad kā palīdzēt? To, ka atgriezīsies, mēs saprotam. To, ka atgriezīsies, cik ilgā laikā tas notiks, arī tas ir skaidrs, bet vietām tiešām, kur strādā viens, divi cilvēki, un viņi arī strādās viens, divi cilvēki šajā teritorijā. Pilnīgi skaidrs, ka bagātība rada eksports, un arī šis parādījās prezentācijā. Bet jūsu viedoklis, vai šobrīd, kad bagātība rada eksports, vai nevajadzētu, un lai saglabātu cilvēkus Latvijā, kas arī bija teikt sākumā, vai nevajadzētu nostiprināt iekšējo tirgu, kas radītu pamatu vai stabilitāti šim nākotnes ar izaugsmei. Jo, kā mēs zinām, nu, daudzas lietas šobrīd strādā arī tikai uz šo pakalpojumu sniegšanu. Mēs zinām, ka nevis interneta veikali, bet ārpus lielajiem centriem attīstās arī autoveikali, kas jau bija tā kā aizgājis posms. Mēs atgriežamies jau atpakaļ arī.
Tad šī iekšējā tirgus nostiprināšanas jautājums, iedzīvotāju saglabāšanas jautājums caur iekšējo tirgu un ejot uz šo eksportu spēju. Un, protams, mazā biznesa palīdzība, lai arī varētu turpināt tur, kur mēs bijām un attīstīties. Mm-hmm. Labi, domāju, ļoti labi jautājumi bija diezgan daudz. Tad es sākšu pēc kārtas, kā es viņus sadzirdēju. Tad pirmais bija, kāda pievienotā vērtība lauksaimniecībā. Es apskatījos tabulā 14 000 eiro gadā uz cilvēku. Tātad bišķiņ labākā mebeļa ražošana, apmēram zvanu centra līmenī. Kopumā mēs šobrīd esam vidējā vērtībā lauksaimniecībā. Es domāju, ka ir iespējas, lauksaimniecībā ir kaut kādas lietas, kas ir jādara, bet nav tik slikti, ne? Nav tik slikti kā restorāni. Bet 14 000 uz strādājošo gadā. Tas nozīmē arī, ka jūs esat lauksaimnieks, jūs maksājat būtiski vairāk saviem cilvēkiem vidēji, piemēram, kā 1000 eiro mēnesī kopējās izmaksas, jums diezgan daudz pāri nepaliek. Tā tad arī tas norāda arī to kopējo algu līmeni, ko mēs varam dabūt lauksaimniecībā un tā. Lai mēs varētu dabūt vairāk, lai mēs varētu laukos nodarbinātos cilvēkiem maksāt vairāk, mums ir jāpaaugstina pievienotā vērtība lauksaimniecībā uz vienu strādājošo. Tas 15 000 gadā nav tik daudz, vajadzētu būt vairāk. Kaldzu? Es nezinu, bilētas lauksaimniecība, kas ir metode, kā var pārdot dārgāk, to pašu produkciju, vai ne, bet lielākām izmaksām, varbūt tur būtu lielāka pievienotā vērtība, varbūt tā ir mega intensīvā lauksaimniecība, jo tad jūs varat saražot vairāk, bet pārdot lētāk, bet nu kaut kas ir jādara. Tā palikt tā kā ir okay, bet nu vajag vairāk, tas ir skaidrs. Vidējā vērtības apcīt Latvijā ir apmēram 26 000 vidējā pievienotā vērtība uz vien. Un sapcīt arī es gribēju pateikt, ka ražotājiem Latvijas vidējā pievienotā vērtība uz vienu cilvēku 26 000. Ļoti liela problēma ir tāda, ka ražotājiem vidējā vērtība ir ap 20% zem Latvijas vidējās vērtības daudzām nozarēm. Bet Eiropas vidējie rādītāji ražotājiem ir 20% virs valsts vidējās vērtības. Tātad mūsu ražotāji lielākoties atpaliek aptuveni par 40%. Izņemot elektroniku optiku, pārējie atpaliek. Ieskaitot arī kokrūpniecību. Jūsu mērķa pievienotā vērtība gadā uz strādājušai pārāk zema. Jūs neesat statistiski pareizā līmenī. Tas neatiec uz katru individuālu uzņēmumu, individuāli varbūt ir labāk, bet kopumā pārāk zema. Ja tas ir vienkārši objektīva realitāte, neko nevar darīt. Tad attiecībā uz mazajiem uzņēmumiem. Nu, kā jau es teicu, mums centrālais uzdevums šobrīd ir parūpēties par to, lai mazie uzņēmumi nedomokratē un lai cilvēkiem ir pietiekama iztikšana, lai viņi neatrodas prom no Latvijas. Pazaudēt cilvēku, atrodot prom no Latvijas, ir nesalīdzināmi dārgāk nekā izmaksāt viņam pabalstu, pat ja viņam viņš nepienākās, jo viņš amorāli nemaksāja nodokļus. Un es aicinu nebūt morāliem šeit, es aicinu būt tiešām pragmatiskiem, bet varbūt es gribētu arī pateikt, ka šī varētu būt tāds brīdis Latvijā, kad mēs varētu jaunu vienošanos uztaisīt Latvijas iekšpusē, un šī vienošanās varētu būt tāda, ka mēs varētu pateikt, tagad visi redz, kāpēc kāda jēga maksāt nodokļus, un kāda jēga uzturēt valsti, tāpēc, ka ļoti lielā krīzē tā kā šī, bez valsts, kas spēja kopumā saorganizēties, atbalstīt visus un pacelt tālākus priekš, nevar iztikt. Pasauli kļuvusi pārāk svārstīga. Mēs nevaram katrs individuāli vairāk izdzīvot. Tā ir realitāte. Novienojamies tagad. Šajā krīzē mēs samaksājam, bet izējot arā no krīzes likvidējam nodokļu apiešanas schēmas un maksājam nodokļus. Manuprāt, tā ir vienīgā realistiskā iespēja. Un es domāju, ka ja cilvēki pirms tam bija lepni un domā, es esmu beigais uzņēmējs, es varu tik galā ar visu, reizēm jā, reizēm nē. Šoreiz varbūt tavā uzņēmuma nozarē tev paveicies un tu vari tikt visu galā. Nākšreiz netiksi. Kas būs nākšā krīzes, nezinu, man nav nejausmas. Bet, ka būs vēl, noteikti. Pasaule kļūst neprognozējamāk, svārstīgāk. Un es domāju, ka to ļoti labi saprot katrs cilvēks, katrs uzņēmējs, ik viens. Un tāpēc es domāju, mums visiem kopā ir jāorganizē tā, ka mēs maksājam nodokļus, mēs uzturam valsti, kura mūs pasargā, ja ir kaut kādas lielās krīzes. Jo individuāli mēs vairs pastāvēt šajā ļoti neprognozējamajā pasaulē nevaram. Tā kā es teiktu tā, mums jāatbalsta visi. Nu, labi, varbūt tiem, kas maksā nodokļus vairāk, tiem, kas nemaksāja kaut vai tikai lai izdzīvot, vai ne?
bet ka mēs viņus pasargām, ka neaizbrauc projām, ļoti svarīgi. Un, un mēs, mums vajag jaunu vienošanos, mums nedara iepriekšējā vienošanās, ka varēja nemaksāt nodokļus, nedara, nestrādā vairāk, mums jābeidz. Ne? Tā kā mēs palīdzam viņiem, bet mēs sakam pēc krīzes, puišu meitenes lūdzu, ne? Mēs gribam, ka jūs maksājat nodokļus. Tā es to redzētu. Maziem uzņēmumiem vēlreiz, ne? Mums jādomā ļoti praktiski. Es domāju, mazās, piemēram, viesnīcas, restorāni, viņas ir aizvērtas iet. Kā mēs viņus varam saglabāt kā lietu kopumu, neizvazājot? Tur jābūt skaidrai politikai. Mēs viņus aiztaisam, iesaldējam, pēc sešiem mēnešiem atnāk atpakaļ, noslaukam putekļus un iesākam darbu. Ne? Ko jūs sakat par grantu programmu šajā gadījumā, kas uz mazajiem šiem turisma biznesa cilvēkiem attiektos? Vai tas varētu būt viens no risinājumiem? Varētu būt tas vienkārši risinājums. Es zinu, ka Vācijā ir tās vienkārši risinājums. Viņi vienkārši piešķir 10 000, man liekas, uz uzņēmumu. Un tad pa to naudu viņiem ir kaut kādā veidā jāpārziemo un jāatsāk biznesu pēc tam. Ne? Un tā nauda var tik izsniegt tagad, viņi tur tiek izsniegt pie biznesa atsākšanas ar noteikumu, ka viņš turpinās, nu vai tur var padomāt par kaut ko, bet tas kaut kas tāds varētu būt. Un tajā būtu tādam vienkāršam ir, jo mēs negribam arī pārliek lauzīt galvu par mazo uzņēmumu, kā viņš tur, viņam vajag 6300 vai 7200 vai 9400 vai kaut ko tādu, tur aiziet vairāk resursu domājot par to, cik tur tieši vajadzētu piešķirt. Sistēma tikai vienkāršai tādai, bet sistēmai jābūt tādai ir, Un man nav konkrēts atbildes tieši kādai, bet konceptuāli, kā es to redzu. To vīzijā es to redzētu tā ļoti vienkārša sistēma, unificēta uzņēmumiem un kaut kas, kas atļauj viņus iesaldēt, atdzīvināt. Ne, nedomājot par viņu izaugsmu, okay? Tā tad ir atšķirība. Es neatbalstītu sistēmu, kas rosina izaugsmu restorāniem. Tas nav tas, kur jāiegulda nauda. Jā, Jā sniedz sproģilus. Man ļoti īsts jautājums. Cik tālu mēs varētu iet protekcionismā? Īpaši šī pārtika, lauksaimniecība, lai mēs varbūt vairāk atbalstītu mazās saimniecības, izmantot savējo, lai viņus druciņu paceltu uz augšu, iedot spilvenu. Cik tālu mums vajadzētu iet un kur būtu tie riski, kur nevajadzētu? Es domāju tā, ka Eiropas Savienība aizliedz šādu veidu protekcionismu, un ja mēs uzbūvēsim kaut kādu ļoti efektīvu valdības programmu, tad mums izslēgs. Bet tas, ko mēs varam darīt, un ko katrs individuāli var darīt, var izvēlēties mazā ražotāja produkciju kalnciena tirdziņā un atļaut viņiem dzīvot. Un pašvaldības, nezinu, cilvēki var veicināt to, ka mēs iepērkam uz vietas lietas. Un kā, ko dara cilvēki, ko dara citas valstis? Piemēram, Austrijā ir diezgan daudz, tā kā ar klimatu saistību, mums klimats ir galvenā problēma Eiropā, vai ne? Un ar tātad klimata noteikumu, tātad klimata ietaupīšanas nolūkos mēs vēlamies, lai netiktu piegādāts pārtikas preces tālāk kā piemēram 100 km. Tāds noteikums vienkārši. Jo, kāpēc? Jo mēs vēlamies CO2 izmešu samazināt. Mēs nevēlamies, kad lidmašīnas kuģi mums te lidina pārtika, ne? Tas ir CO2 slikti. Tāpēc, ka pirmā krīze mums šobrīd ir Covid, bet vēl lielāka krīze iespējamā ir klimats. Mēs te visu aplūdīsim. Un līdz ar to pašvaldības var pieņemt šāds lēmums, kāpēc ne? Es domāju, tāds lēmums... Es neesmu jurists, ne? Es ieteiktu katram iezināties personiski, kā to tieši var paveikt, bet konceptuāli es redzētu, ka, piemēram, šāda pieeja var būt. Ne, nu šeit ir, es bišķi gribu nokomentēt, jo Eiropa neko mūs neizslēgs, jo visi to darīja, īpaši lielās vecās valsts to darīšu ir vienmēr, ir īsās piegādes ķēdes, ir atbalsts savējiem ar šiem mehānismiem, kas ir atļauti. Jā, īsi, atpazīstams ražotājs, atpazīstams izēvielas ražotājs, un mēs nopērkam no savējā samazinot lielu atkritumu daudzumu mazajos iepakojumus, kaut tagad Covidā tas atkal bišķi ir apstājies, jo tara šobrīd un iepakojums ir diezgan svarīgi, lai neslimtu, bet tas, ka mums ir konkurences padomē un valsts kontrolē jāmainās, tas gan ir fakts. Es jums tas gan nepiekrītu šajā jautājumā viena iemesla dēļ. Es gribu pateikt tā, ka es uzskatu, ka Latvijas ļoti centrāla problēma ir korupcija, un mēs esam ļoti norobežoti par korupciju. Veids, kādā veidā mēs atbalstījām Latvijas uzņēmumus līdz šim, bija, ka mēs radījām oligarhiem un pārējiem visiem metodas, kā viņi var pelnīt pārdalot vietējo tirgu šeit Latvijā. Piemēram, OIK, ne? Kas ir metode, kā pietuvinātie varai, var uzbūvēt elektrostaciju un pelnīt ne par ko. Un tas ir
Viņi pārdod elektroenerģiju vietējiem patērētājiem, pārdalot vietējo tirgu pa sakāpinātām cenām. Un, manuprāt, ka tā ir ļoti liela Latvijas problēma. Mēs tērējam milzīgu naudu šobrīd, piemēram, uz šo OIK iepirkumu. Milzīgu naudu, kur mēs varētu tērēt zinātnes attīstībai, kur mēs varētu tērēt tehnoloģiju attīstībai, kur mēs varētu tērēt rūpnīcas attīstībai, kur mēs varētu tērēt izglītībai. Mēs tērējam, lai pirktu dārgāku elektroenerģiju. Un tā problēma ir, ka ja resursu vispār atļauj novirzīt vietējā tirgus pārdalē, tad izveidojās grupa ar pietuvinātajiem, kur sēž, neko nedara. Tas, ko mēs gribam, ir kaut kas cits. Un tas, ko es ierosinu, un tas, ko šī stratēģija skatās pilnīgi principiāli savādāk. Ja atbalsta eksportējošos uzņēmumus, tad nevar būt iespēja, ka šie eksportējošie uzņēmumi rada kaut kādu preci, kas nav vajadzīga. Jūs neviens OIK ražotājs nespēja pārdot savu enerģiju Lietuvā vai Igaunijā, jo viņi nav vajadzīgi tur nevienam, jo viņi pārāk dārga. Ja mēs gribam tie uzņēmumi, kas iet eksportā un darbojās, viņi cīnās ar pasaules labākajiem uzņēmumiem. Viņi ir izveidot tādā veidā, ka viņi rada kaut kādu derīgu preci, derīgu pakalpojumu, kaut ko vajadzīgu. Tas automātiski acijā nostīja tos uzņēmumus, kuri ir slikti, no tiem uzņēmumiem, kuri ir labi. Un tāpēc es uzskatu, ka mums vajadzētu nevis domāt par to, kā mēs veidojam protekcionismu, kā mēs vairojam vietējo tirgu. Mums vajadzētu pavisam otrā virzienā domāt. Mums vajadzētu domāt, kā mēs veicinām eksportspējīgus uzņēmumus. Ko mēs varam izdarīt tomēr, piemēram, lai veicinātu vietējos uzņēmumus tā, lai viņi būtu eksportspējīgi. Tas ir cits veids. Es teiktu, mums ir vajadzīgs atbalstīt, piemēram, tādus uzņēmumus, kuriem mēs izdarot vietējo pasūtījumu, radīt uzņēmumus, kuri spēj strādāt pēc tam eksportā. Piemēram, kokrūpniecībā. Pašvaldības, piemēram, varētu būvēt koka mājas, veicinot Latvijas koka māju ražošanas segmentu un tādā veidā attīstot, dodot iespēju šiem uzņēmumiem, nezinu, notestēt, iemācīties pirmajām kļūdām mērogot. Un tā ir, piemēram, metoda, ko Austrijā diezgan plaši dara. Kāpēc Austrija ir attīstījusies kokrūpniecība, viņiem ir izveidojušās vairākas tehnoloģijas, kuras viņi šobrīd pārdod visā pasaulē, tāpēc, kad Austrijā viņi iepērk pašvaldību, diezgan sistemātiski iepērk šo vietējo kokrūpnieku ražotās mājas, lai pēc tam viņiem būtu tehnoloģija un viņi varētu pārdot tajā skaitā arī uz Latviju un uz citām valstīm. Māju ražošanas nozara kopumā kokrūpniecībā Latvijā ir viena no mazāk attīstītajām kokrūpniecības nozarēm. Mums ir diezgan labi panākumi un ir uzņēmumi, es zinu, pat Liverpūlē tur montē latviešu mājas no koka daudz stāv. Bet Latvijā ir aizliegts virs 3 stāviem, man liekas, virs 4 daudz stāv mājas ir aizliegts. Un tas ir pirmkārt jāizmaina un otrām kārtām pašvaldībām būtu jāskatās, ko jūs varat palīdzēt, kā jūs varat palīdzēt Latvijas uzņēmumiem. Un tie ir mērogojami uzņēmumi, tie ir uzņēmumi, kas tiešām var nest bagātību. Un tas būtu tas veids un pieeja, kā es skatītos. Ja mēs atbalstam eksportējošos uzņēmumus, tad mēs droši zinām, ka mēs atbalstam uzņēmumus, kur ražo jēgpilnu produkciju, kur ražo viņu labā veidā un kvalitatīvi. Un man liekas, kas arī ļoti svarīgi ir, eksportējušiem uzņēmumiem ir svarīgāka reputācija. Ja jūs esat vietējā tirgu, jūs esat pārdalījuši kaut ko, nu labi, jūs ķengā pavīzēm, nu, sēd kas un savāc savu OIK, runāt par OIK, ko viņi grib, viņš nav atceļams, viss. Sēd pēl, nu labi, bišķiņ slikta presa ir, nu kas no tā, ne, es no tā neciešu, ne, nauda ir, māja ir, jahta ir, viss ir. Eksportiem uzņēmumiem tā nav, viņiem var atļauties, ne, ja viņi grib, ka viņus pērk pasaules klases uzņēmumu, bet viņiem slikta presa Latvijā, viņš aizies, piemēram, pārdot kaut kur, un viņš saka, bet konkurences, bet parlas, kur viņi raksta, viņi ir baigie korumpanti, viss, tas beidzies ir. Tāpēc dabiskā veidā atbalstot eksportējušos uzņēmumus, mēs būtiski varam samazināt korupciju. Un tas, man liekas, ļoti, ļoti svarīgi. Man liekas, mums ir Latvijā jāizdomā, kā mēs sistemātiski un struktūrāli uzbūvējam mūsu atbalsta programmas tā, lai mēs izslēgtu korupciju. Un, manuprāt, šī metode, atbalstot sistemātiski eksportējušos uzņēmumus, dod vairākas lietas reizē. Viņi izslēdz korupciju, viņi rada uzņēmumus, kas ir mērogojami bagāti. Viņa iespējo padarīt mums bagāts, viņa piešķir uzņēmējiem nepieciešamību cīnīties pasaules tirgu, tā tad arī nonākt pasaules līmenī. Un tā, savukārt, ko mēs dabūsim pretī, es esmu pārliecināts, jau ir sākšies uzbrukumi, es jau esmu dzirdējis no izceltus presē, ošlējis tur vēlas atvērot korupciju un tā tālāk, kas to dara,
tie, kas vēlas saglabāt to, ka mūsu atbalsts saglabājas vietējā tirgu, viņi no tā dzīvo. Protams, viņi to izsauc, protams, viņi nolīgs PR aģentūras un tā tālāk. Tā ir cīņa, bet tā ir ļoti svarīga un vērtīga cīņa, kas mums jāizcīna. Jā, man liekas, arī par to korupciju ir tie daži gadījumi, kur noteikti nežēlīgi ir viņi jāiznīcina. Bet kopumā būtu jāatļauj pašvaldībām kopā strādāt ar saviem uzņēmējiem, jo ir tā labā pieredze un tā ir jāizmanto. Un nelikt šķēršļus arī likumdošanā. Ja viens uztaisa kaut kāds zieps, tad nelikt pārējiem 100 to pašu pildīt tagad pēkšņi un radīt sarežģījumus nevajadzīgs. Bet Andra Feldman. Un tad jau mums ir arī Andrejs Ērglis parādījies jau, un tad mēs varētu lēnām arī pāriet uz nākošos sadaļu. Jā, es Ošlai kungam atļaušos uzdot divus jautājumus, nā, bet divi man būs par stabilizācijas fāzi, un gribu atgriezties pie turismu jomas, jo pašvaldības savienība ir arī iesaistīta turismu nozarē, un tā kā jau minēja, presē mēs lasām, ka turismu nozare ir vissmagāk cietusi no Covid krīzes, un tāpat laikā mēs zinām, ka šī nozara kopumā ir iekšzemes koprodukta tā veido 1 miljardu eiro, tad man no reģionālās attīstības viedokļa skatoties ir ārkārtīgi būtiski, lai šī turismu nozara izdzīvotu, un tā lieta, ko gribētu pārjautāt jums, kad, teiksim, es pati, kad skatījos Igauniju, Vāciju, Zviedriju, Dāniju, viņi turismu jomas uzņēmumā ļoti precīzi strādā uz granta sistēmu ar tādu domu, kad uzņēmējiem tiek iedota nauda, kas Latvijas gadījumā būtu ir altums, kas ir fantastisks instruments šajā krīzes situācijā, bet ir granta elements, kurš tiek iedots uzņēmējiem ar nolūku, vai nu viņš samaksā darba spēka nodokļus, kas viņam nekrājās, vai viņš veids komunālos maksājumus, ka viņš nepaliek parādā uzņēmumiem, vai viņš, teiksim, piegādātājiem norēķinās. Respektīvi, ekonomikā parādās nauda, kur, teiksim, šis te turismu jomā esošais uzņēmējs, ar kuru viņš var atspērties. Es neveidojās, ka viens otram ir parādā. Un man ir tas jautājums, vai šis te granta elements tādā veidā jūsuprāt būtu kā risinājums, lai mēs runātu par nodarbību, darbinātību reģionos tīri turismu jomā strādājušiem uzņēmumiem. Es neesmu tas galam izdomājis šo jautājumu, man jāpadomā ir, bet konceptuāli skatītos tā, ja uzņēmumam nav paredzēts, ka viņam būs tā kā apgrozījums, nezinu, nākšos 9 mēnešus, nav vērts viņu tā kā darbināt, viņam ir jāminimizē šos 9 mēnešos visu zaudējumu. Drīzāk viņam ir kaut kā, nezinu, jāatslēdz komunālajie pakalpojumi, jāpieslēdz bez soda naudām, jāpieslēdz un jāatslēdz elektrību bez soda naudas, jāatrod veids, kā to izdarīt. Tas, manuprāt, ir vissvarīgākais. Vai jānodrošina pazemināts jaudas bez soda naudām, kas ir, manuprāt, ļoti svarīgi. Es domāju arī, ka kopumā mums ir, vispār jādomā par to, kā to paveikt. Un es domāju, ka varbūt mums nav jāmēģina saglabāt darbinieki šajos uzņēmumos piesaistīti, kas strādā, jo viņi ļoti viegli pārkvalificējās, un arī restorānos un viesnīcās diezgan viegli pieņemt un apmācīt jaunas cilvēkus, tā nav īpašu iemaņu parasti, līdz ar to mums nav jārūpējis, ka viņi paliek saglabāt tieši šajā uzņēmumā. Mums drīzāk jārūpējas par to, ka vispār cilvēkiem ir atalgojums. Un es domāju, ka nodokļi atlaid nestrādās, tāpēc, ka viņiem jau vispār nav naudas, no kā maksāt, no ienākuma apgrozījuma, tāpēc tā nav pareizā metode no tām, ko jūs pieminējāt. Komunālos vienkārši viņiem ir jādabūt, viņi atslēdz un pieslēdz viņus. Viņiem, lai viņiem nekrājas katru mēnesi parāds par komunāliem, par ko viņi nevar maksāt, jo viņiem nav nekāda ienākuma. Tur ir, par to ir jādomā manā uzturē. Un tas man noved pie citu jautājumu, ko es arī piemirsu pieskarties, bet kas, manuprāt, ļoti svarīgs ir, kas ir arī jautājums par to, kā ražošanas uzņēmumiem ar pamat izmaksām ir. Un mums ir, ražošanas uzņēmumiem ir kaut kādi izdevumi, kaut kādi ienākumi, vai ne? Un tā kā ir tā kā šeit bija redzams, vai ne? Tātad mums ir kaut kāds ienākums, tā produkcijas vērtība, kas nāk, un tad ir kaut kāda izlietoto preču pakalpojumu vērtība. Un kas ir vajadzīgs, lai sekmīgi pelnītu, tā pievienotā vērtība? Mēs redzam, ka ir ļoti daudzas valstis ap mums apkārt, un tās ir Zviedrija, Norvēģija, Polija, Krievija, Baltkrievija, apvienotā karaliste, kuras šobrīd masveidā devalvējuši savas valūtas. Zviedrijas kronas, Norvēģijas kronas, Poļu zlota, Krievijas rubļa, Baltkrievijas rubļa kursi ir ļoti lejā. Mūsu ražotājs piestur konkurēt.
viņi vairs nav konkurētspējīgi šajos tirgos, jo valūtu kursi ir pazeminājušies. Tātad mēs esam nonākuši tajā pašā situācijā, kurā mēs bijām 2008. gadā. 2008. gadā mēs veicām iekšējo devalvāciju, lai atjaunotu konkurētspēju. Tā bija metode, ko mums ieteica tajā laikā Latvijas Banka, kur mēs īstenojam. Kā mēs to varam darīt šobrīd, jo problēma ir atkal atsāksies no jauna ļoti spilgtā veidā? Es domāju, ka mums jāsamazina pašizmaksa ražojušiem uzņēmumiem sekojošos veidos. Pirmā kārtām jāsamazina enerģijas pašizmaksa. Mums ir uz šo krīzes laiku jāceļ OIK maksājums ražojušiem uzņēmumiem, lai viņi spētu turpmāk konkurēt ar to. Ir jāsamazina un jāpārskata kopumā, šobrīd mēs šķērs subsidējam enerģiju no lieliem patērētājiem uz privātajiem. Es domāju, ka ir jānoņem no šķērs subsidijas, ir jāpārskata un tie jājauc iekšā konkurences padomē tiešām pārējiem, lai izskatītu taisnīgas pieslēguma maksas pareizes, bet viņas ir jāpārskata ražojušiem uzņēmumiem. Un mums jāizdomā veids, kā mēs kompensējam enerģijas uzņēmumiem radošos zaudējumus. Piemēram, es iesaku atļaut viņiem nemaksāt neko valsts budžetā kā peļņu, lai viņi strādā bez peļņas šajā te gadā. Bet lai viņi nosedz tātad izdevumus, lai mēs varam paaugstināt konkurētspēju. Es domāju, ka arī mums ir jādomā par to, kā mēs varam izmainīt darbu likumu, lai mēs ātri varētu pielāgot cilvēku algas jauniem konkurences apstākļiem ar devalvētajiem valūtām ārpusē. Tā ir otra tāda lieta, kas mums ir jādara. Noteikti, es domāju, Latvijas valsts mežiem jādomā par garākiem norēķinu termiņiem ar kokiem, citām lietām. Un, ja mēs vēl vairāk neko citu nevaram izdarīt, mums jādomā par to, kā mēs varam paaugstināt finansējumu uzņēmumiem, lai viņi varētu modernizēt tehnoloģijas un būt konkurētspējīgi pie paaugstinātām izmaksām, kurās mēs tādā esam nokļuvuši. Bet šie ir, varbūt, tādi arī ļoti svarīgi aspekti, kas ir jāveic. No manas puses par elektrības cenu nenoliedzama elektroenerģija ir viens no galvenajiem jautājumiem, tad ja mēs runām arī par piegājušu ķēdēm, lai mēs dabūtu šeit reģionos uzņēmumus, bet kā jūs domājat, kā mēs varētu konkurēt ar Zviedriju, jo Zviedrijā ir aptuveni 6 eiro megavata stundu pašizmaksa, un Latvijā 38, vai jums ir šitā recepta, jo manuprāt pat ar OIKU nebūs risināts, mūsu elektroenerģija ļoti dārga, un līdz ar to senāk pat tā, ka no Ķīnas ir izdevīgāk pārcelt uz Zviedriju ražošanu nekā Baltijas valstīs. Jā, tā ir taisnība. Un, nu, kā jūs teicat, es būvēju rūpnīcas grīdas, un es ar nožēlu varu secināt, ka mēs būvējam nesalīdzinām vairāk rūpnīcas grīdas Zviedrijā nekā Latvijā. Nesalīdzināms, no salīdzināms. Tas pat nav iedzīvotāju skaitām proporcionāli vairāk, vienkārši nesalīdzinām vairāk. Arī celulozes rūpnīca jau tur tiek būvēta šobrīd. Kāpēc? Tāpēc, ka Latvijā celulozes rūpnīca ir neiespējama, jo mums ir pārāk augstas elektronģijas izmaksas. Jebkurai, piemēram, Latvijām skatāmies uz kokrūpniecību atsevišķi kā uz nozari, tad kokrūpniecībā ir, nu, izņemot mebļu ražošanu, kur struktūrāli slikt, bet tur neko nevar izdarīt, viņam vienkārši tāda nozara ir, tad visās pārējās nozarēs ir apmēram ok, bet ļoti slikti tas, ka mēs izvedam apmēram 300 miljonu vērtībā slikto līko mazo apaļkoks nārā uz Zviedriju, un kur nonāk tur celulozes pārstrādes uzņēmumos un rada pievienoto vērtību. Latvijā nav iespējams uzbūvēt ķīmiskās mehāniskās šķiedras radīšanas rūpnīcu, kas radītu vēl citus uzņēmumus tālāk uz priekšu, mēram, viņi atņemt celulozi un ražot kaut ko tālāk no viņa papīra, nezinu, ko salvēts, vienalga, ko es nezinu. Tas nav iespējams izdarīt, jo mums ir pārāk augsta elektroenerģijas cena. Tātad patiesā izmaksa tam, ka mums ir tik augsta elektroenerģijas cena Latvijā, ir tas, ka mēs neesam spējīgi uzbūvēt rūpnīcu, kas pārstrādā šos 300 miljonus. Ja mēs šos 300 miljonu vērto koksni pārstrādātu ķīmiskā veidā, mēs varētu radīt varbūt miljardu pievienotajā vērtībā Latvijā papildus klātī. Tas būtu miljardus gadā klāt. Tas jau būtu kaut kas, lai mēs varētu noķert to iztrūkumu, kas mums šobrīd ir eksportā un pievienotajā vērtībā. Kamēr Latvijā netiks atrisināts jautājums par to elektroenerģijas cenu, ražojušiem uzņēmiem, mēs nevaram cerēt uz lielām būtiskām investīcijām elektroenerģijas ražošanā. Jā, es esmu dzirdējis, daži saka, jā, bet elektroenerģija, nu, lai būvē uzņēmumus, kuriem mazāk elektroenerģija ietilpība, taču arī tādi, nu, tā ir taisnība, ir tāda uzņēmuma, bet kopumā, nu, padomājiet loģiski, nu, kā elektroenerģija darbina darba galdus, kas cilvēka vietā strādā. Nu, tā jau arī rodas tā darba ražīgums, nu, ka mēs pieliekam enerģiju darba galdam, nevis cilvēkam savām rokām rodas darba ražīgums. Nu, kā tad viņš citādi radīsies? Bet, ja mums tā enerģija ļoti dārga, nu, tad mēs nevaram to izdarīt. Nu, tad mēs paliekam pie pārāk
tad mēs nevaram darbināt darba galdu, tad mēs darbinām cilvēku. Nu, tas cilvēks strādā par mazu naudu, jo viņam nav darba galda apkārt. Tas ir ļoti centrāls jautājums. Man šefs rāda, ka man jābeidz, bet man ir divi fundamentāli jautājumi tīri par enerģiju kopā. Tātad pirmām kārtām, ja mēs runājam par piegāžu ķēdēm, kas mums būtu ārkārtīgi svarīgas Latvijā, lai būtu lielie uzņēmumi, tad pirmais jautājums jums kā uzņēmējam, vai jūs skatītos uz zaļo enerģiju, tas carbon tax, vai tas jums ir, ja jūs domātu par ražošanu un domātu, kā mēs varētu lielos energo ietilpīgos uzņēmumus dabūt Latvijā ar ļoti labām algām, vai tā zaļā enerģija, tas jautājums būtu jums aktuāls. Un otrs un pēdējais jautājums, kā jūs ieteiktu darīt staisībā ar Latviju Energo, kurš šobrīd uzņēmējiem pieprasa maksāt elektrības rēķinu, un tajā brīdī, ja uzņēmējs pusotra mēneša laikā, no, teiksim, nav samaksāt enerģiju pusotra mēnesi, tad Latviju Energo dod sadala stīklam uzdevumu šo ražotāju no elektrības atslēgt, neskatoties uz to, ka restorānam leduskapī ir vesela kauns ar pārtikas produktiem iepirkti. Kā jūs, ko jūs aicinātu darīt šajā stāstā? Paturot prātā, ka arī Latvija Energo arī ir uzņēmums, un viņam arī ieņēmumu izdevumu. Es pieņemu, ka pietiekam daudz uzņēmumu varbūt arī nav spējīgi šobrīd viņam samaksāt, un tā represija šobrīd pret uzņēmumu notiek. Mm. Bet tātad zaļā enerģija un Latvija Energo. Mm. Tātad, jā, tad pirmkārt par zaļo enerģiju. Nu, es gribu pateikt, ka pirmkārt es personiski vadu uzņēmumu, kurš ļoti daudz dara CO2 izmešu samazināšanā. Mēs esam radījuši betona tehnoloģiju, kas samazina CO2 izmešu par 40%. Ja viņu pielietot visā betona nozarē pasaulē, uz ko mēs cenšamies panākt, tā kā uz to arī ejam, ļoti labi darbojamies uz tajā jomā, tad mēs samazinām globālos CO2 izmešu par 3%. Latvija varētu daudz vairāk iegūt, es gribu teikt, CO2 samazināšanā globāli, ja veicinātu citu līdzīgu uzņēmumu rašanos vēl, man vairāk jau atbildīt palīdzību nekādu īsti nevajag, bet citu līdzīgu uzņēmumu rašanos, ja veicinātu, kuri būtiski samazinātu CO2 izmešu savu jaunām tehnoloģijām. Ja kā to izdarīt? Ir vajadzīgas investīcijas. Tā kā investīcijas vienkārši ražošanas attīstībā un investīcijas zinātnē un izglītībā, protams. Tā to arī var izdarīt. Tas ļoti vienkārši. Bet savukārt, Latvija kopumā kā valsts ir šobrīd ļoti zaļa. Mēs taupam CO2 izmešus daudz vairāk nekā to dara daudzas citas valstis. Un mums šobrīd uzņemties vēl papildus slogu kaut kādā veidā mākslīgi sadardzināt enerģiju, ir nepareizi un neproduktīvi. Piemēram, Ķīna, citas valstis to nedara sistemātiski, un mēs dzīvojam vienotā pasaulē, un tagad mēs maksājam, un viņi nē. Un Latvija jau ir ļoti priekšā citām valstīm. Tas, ko mums vajadzētu darīt, ir veicināt vairāk Latvijas uzņēmumu rašanos, kas līdzīgi tā kā Primex, sistemātiski samazina CO2 izmešus, bet enerģijas cenai jābūt zemai. Mēs nedrīkstam paaugstināt enerģijas cenu, lai vai ko mēs darītu, mēs nedrīkstam paaugstināt enerģijas cenu. Enerģijas cena, enerģija ir pamats, kas griež visu, un enerģijas cenai ir jābūt zemai. Var likt nodokli, piemēram, ja mēs gribam atbalstīt zaļo vidi, mēs varam likt nodokli uz patēriņu dažādos veidos, piemēram, plasmas smaisiņiem var likt nodokli uz tam līdzīgām lietām, un tur ņemt naudu. Ar kuru uzlabot CO2 izmešu situāciju visā pasaulē. Bet nodokļi, bet enerģijas cenai jābūt zemē, tas ir fundamentāli svarīgs jautājums. Latvija Energo nedrīkst atslēgt, es domāju, ka tur ir jāvienojas Latvija Energo valdībai, jārunā Latvija Energo ir, protams, nedrīkst atslēgt šajā brīdī uzņēmumiem, tā ir daļa no vajadzīgās reformas, un tā ir cena, kuru mēs maksājam šobrīd par to, ka mums ir ciets valodas kurss, mums ir jāsaprot, mums ir iekšā devalvācija, mums ir vajadzīgs kaut kā noturēt uzņēmumus. Mēs tur esam tur, kur mēs esam, tāda ir mūsu valoda, tāda ir mūsu izvēle, bet mums ir attiecīgi jārīkojas. Tas nozīmē, mums ir jāpasargā šobrīd vietēju uzņēmumu un jāpienāk viņam neatstāt zaļu enerģiju. Nu jā, man vēl tāds ļoti īss, es ceru, ka ekonomikas ministrijā kāds klausās, un kā dabūt kopā tai jaunajā plānā, kas ekonomikas ministrijā ar skaistu nosaukumu, kā ministrs teica, top, ka reģiona attīstībā,
būtu šie instrumenti pareizie mūsu izejvielas, kas ir reģionos, investīcijas zinātnē, lai mūsu izejvielām pievienotu ātrāku un labāku vērtību, atbalsts ražošanas ēkām caur pašvaldību projektiem, valsts projektiem, lai notiktu šī būvniecība un lai tā ēka būtu tādu, kuru var iznomāt ātri bez šī riska uzņēmējuma, iedot tam mazam uzņēmējam pareizo spilvenu, redzot, ka viņš var attīstīties, bet viņam iedot šo publisko pasūtījumu, lai viņš attīstās tie, kur spēja attīstīties. Un to mēs redzam, kā lauksaimnieki, mazie ražotāji šobrīd spēja pārorientēt šo tirdzniecību, šo pievešanu preču, mazie to spēja caur autoveikliem, kā arī šefs sākumā teica, ir viena daļa, kas gaida, tikai iedodiet mums dotāciju, subsīdiju, un mēs nevaram izdzīvot. Kā dabūt šai programmā iekšā to pareizo balansu atbalstu un investīciju attīstībai? Tieši uz reģioniem, uz mūsu pašu izejvielām. Es domāju, ka no ekonomikas ministrijā ir ļoti tāda skaidra izpratne. Es redzu, ka viņi daudz domā par produktivitāti kopumā, un kas ir jautājums, kā no vietējās izejvielas var dabūt augstāku produktivitāti. Skaidrs ir tā, ka es domāju, ka vienkārši jārunā ir, un es domāju, pašvaldībām ministrijai jārunā, un visiem jāsēž pie vienu galdu un jāskatās, kā mēs varam panākt Latvijā augstražīgāks uzņēmums, ko jūs varat izdarīt savās pašvaldībās, kā jūs varat dabūt pakalpojumu centrs, kā jūs varat dabūt IT centrs pie sevis, kā jūs varat dabūt programmētājs pie sevis, varbūt jūs varat apmācīt tagad bezdarbnieks programmētājos, varbūt jūs varat būvēt ražošanas ēkas, ko pašvaldība var izdarīt, ko pašvaldība var nākt pretī, kā pašvaldība var kaut ko izdarīt, un tie ir tādi lieli jautājumi, kas vienkārši jāatrisina. Jā, paldies, paldies arī par jautājumiem, kas ir iesūtīti, paldies. Uzlaikungam par to, ka veltījāt savu laiku, protams, diskusijai jāturpinās, un tas jūsu ieskats arī ekonomiskajos jautājumos droši vien būs tie, ko jūs kā padomnieks sniegsiet arī ministram, lai varētu arī šādā veidā strādāt. Paldies jums. Neesmu padomnieks ministram. Jā? Nē, es neesmu. Ja presē izskanēt, bet es neesmu. Nekad nav bijis, nezinu, kas tu izdomāji. Es... Jā, labi, jā. Varbūt man nevajadzētu teikt, cerētu. Es padomnieks ministram. Bet es strādāju darbu grupā, ļoti cieši kopā ministrs, ļoti pateicīgs, priecīgs, viņi akceptē ļoti daudz idejas un viss brīnišķīgi darbojās, bet tieši neesmu padomnieks, viņi ir precizēt gribēju. Es neesmu nekādā valsts samatā vispār. Skaidri, labi, paldies. Paldies. Jā, vēlreiz paldies, un turpinot ir profesors Andrejs Ērglis, un tad es vārdu dod jums gan par redzējumu, gan par šī brīža varbūt situāciju, skatījumu, un protams, mums interesē arī, kāda varētu būt šī nākotne. Lūdzu. Vispirms, labdien, ciesnieks, paldies par uzaicinājumu, un pie mani jau iedvesmē pašvaldību, saviedību kā tādu, tā nav pirmā reize, kad es esmu ar jums kopā, tas ir viens, bet man ir ļoti iedvesmē vienmēr Ošlai kungs, un es atklāt sakot tieši var tā maigi turpināt to, ko viņš jau saka, iezīmēja, un interesantākais būs tas, ka es tiešām, man tur nav nekā tā lekcija tāda bišķi jocīga, bet viena lieta, kas tur ir profesora Paula, faktiski jā, profesora Paula Stradiņa, kas ir Amerikā, strādā Nacionālās enerģētikas institūtā 5 vai 6 bildes, un tas tur tieši būs par to, par enerģijas ražošanu iespējamiem un jauniem veidiem, un man liekas, ka kāpēc es to liku, tāpēc, ka tā ideja, tā dzīve pēc tā šīs vīrusa krīzes, un atklāt sakot, šīs vīrusa tie ir tādas ļoti labas lietas, kas mums parāda tādas robežas šķirtnes, vai nevienalga vīrusa jau vispār mums ir vajadzīgs ļoti, jo mēs vīrusa, mēs nekā nevaram, tas ir tā, kā sakiet, tas garains, kas ziedonis bija garains, kas veicina vārīšanos, tad atklāt sakot, daudz šitādas klizmas vai kataklizmas arī veicina tādas attīstības. Un, protams, ka, kāpēc es to sāku, un varbūt es arī tiešām sāku, druciņā arī tur pastāstīšu par to, ko man brālēns 18. Gadā, Pauls Cadiņš, Latvijas zinātnieku kongresā, noziņoja par enerģētikas maiņu, un es domāju, ka tas būtu ārkārtīgi interesanti to vēl vienreiz atkal pārskatīt, un tas ir, manuprāt, tieši, ko jūs runājat, ja pašvaldības tur iesaistītos, tad tas košlaikums teica, ka tur jābūt
ļoti daudz iesaistītām pusēm. Tas nav viena uzņēmuma lieta, tāpat kā medicīna. Nav vienas slimnīcas, vienas uzņēmuma, vēl mazāk viena kaut kāda posma lieta, ko ideāli pašreiz tas Covid krīze parādīja. Un mēs pilnīgi skaidri redzam, kāda ir atšķirības starp sistēmām, kas ir regulētas, un sistēmām, kas nav regulētas, un kādā veidā viņi tiek galā ar krīzēm. Un to jūs redzēsiet gan pēc to saslimušo, gan mirušo un daudz citu skaidru. Bet kāpēc es varbūt sāku ar šo Paula Pumpēna grāmatu? Es gan to jau rādīju tajā vienā tajā akadēmijas rīkotajā sanāksmē, un šeit es varbūt uzrunāšu ne tikai kā ārsts un tā, bet arī kā Latvijas Zinātņu akadēmijas viceprezidents, jo manuprāt, ka Zinātņu akadēmija ir viena no platformām, kas vienkārši vieno ļoti daudz tos pētniekus un dažādu jomu pētniekus. Un tas ir, kā jūs redzat, ārkārtīgi svarīgi, jo tad, kad ir kopā ir ekonomisti, kad ir tautsaimnieki un visi pārējie, tad, ja mēs izmantojam bāziskas lietas un fundamentālas zinātnes, tad mēs varam daudz labāk saprast, jo es pilnīgi piekrītu, ka mums ir jāsamazina maisiņi, mums ir jādara vēl kaut kādas lietas, mums ir jāuzatais labāk cepumu, mums ir vēl, bet tā nav īsti zināt. Un tas ir tāds stāsts, kā mēs mazāk tērējam, jo aizliegt tomēr vieglāk nekā atļaut. Piemēram, man šī gadījumā arī liekas par to celulozes rūpnīcu. Vienkārši šie piemēri ir nenormāli fantastiski, jo viņi parāda, ko jūs varat izdarīt, ja jūs izmainiet fundamentālas lietas. Un tas ir tas, kā jūs atbildiet uz fundamentālajiem jautājumiem. Tāpat arī medicīnā. Kāpēc es rādu šo Paula Pumpēna grāmatu? Tāpēc, ka tas ir par makrofāgu tādu būtību, kas ir vīrus, kas izmaina baktērijas, bet atklāt sakot, tas ir fenomenāli, ka mums ir Latvijā tik fundamentāls darbs, kas patiesībā sakot ir fundamentāls darbs visai pasaulē. Tas tur viens tas vāks ir, tā grāmata ir 7 cm biez. Un tā ir mūsu te Latvijā radīta, un tur nevajag sevi novērtēt pa zemu, un tad ir to, ko es gribēju aicināt ar šo, ka mums ir jāiet uz daudz lielākiem izaicinājumiem, nevis tikai saprast, kā mēs tur vienu nodokli tur pārliksim no viens kabats otrā, un mums rožlē kungi tādi iznāca, ka mums tā dzīve tiešām gājas diezgan paralēli daudz gadus, un mēs esam redzējuši, kā tā Latvija attīstās, un tas ir šausmīgi interesanti, tā ir tā vecuma zinām priekšrocība, ko var atcerēties, kas ir bijis agrāk, un tad jūs varētu saprast arī tur tālāk lietas. Nu, un tad tā otra lieta ir tas, ko arī Ošlekungs minēja, un kas, man liekas, kā tik svarīgi, arī pat kā vispār attīstās valsts apkārt, jo Latvija jau nav nekāda, tā ir pietiekama maza ekonomika, tā ir pašā laikā ļoti atvērta, kas ir mūsu spožums un posts, bet no otras puses, tad mēs varam izmantot to spožumu, un tad, ja mēs skatāmies, un kur mēs meklējam tos sabiedrotos, piemēram, par to turismu, es tā, man uzreiz tā ienāca prātā, ka jūs teiciet, ka turismus, un es zinu, ka Ošlekungs arī pagājušais teica, ka tagad neviens nekāpstījos kruīzes kuģos, bet izrādījās viens tas kuģis, kur neviens nav saslims un izbaigi laivīgi, ja tur ceļoja apkārt. Un varbūt, ka tieši tā notiks, ka viss būs pilnīgi veseli iekāpstījā kuģī un tā pārējā pasaule, kas saka dzīvo kā grib, bet viņi tur laivīgi baudīs. Bet par turismu runājot, es domāju, jābūt ārkārtīgi gataviem, jo visticamāk, ka tādas valsts kā Zviedrija, Norvēģija, jo cilvēkiem ir dabiski būt brīviem un ceļot, viņi nevar ciest ierobežojumus normāli. Piemēram, tādas valsts kā Zviedrija, Norvēģija, Dānija, Vācija, mums tuvās Austrija, varbūt tādas tieši otrādi, viņi meklēs ceļu un viņi negribēs braukt uz Turciju, Ēģiptu, varbūt Ameriku. Un arī uz tur, kur viņi parasti brauc uz tiem austrumiem, bet varbūt, ka tieši tas ir ārkārtīgi interesants veids, kā izmantot pašreiz to, jo mūsu reģions ir pietiekami vesels, lai mēs maksimāli tos turismu dabūtu, varbūt, ka mēs to defektu varam pataisīt pa efektu. Bet, kas attiecās uz tiem pieciem scenāriem, īstenībā mums ir jāiet kopā ar Eiropu un vairāk, un ar to ideju vismaz ar to ziemeļa Eiropas, un tur ir vesela rinda, mēs esam noslēguši arī tieši zinātniskā aspektā, vesela rinda tos tādas lietas, kas ir šīs Baltijas jūras valstu, tād, kas ir ļoti aktīvs Eiropas reģions, dažreiz daudz aktīvāks, neskatoties uz varbūt Francijas un dažādiem tādiem impēriskiem centieniem ņemt to virsroku, ir daudz aktīvāks nekā varbūt Eiropas dienvidi. Nu, tas ir kā jocīgi par to dažādu ātrumu Eiropu, bet tas, kas mums ir jābūt iekšā noteikti tajā idejā par to, kas dara mazāk, bet efektīvāk. Nu, tas bija tas, ko es arī dzirdēju un ko vienmēr arī Ošlē kungs ir teicis. Un kāpēc es par to vīrusu runāju un īstenībā arī par medicīnu, kāpēc mums ir jābūt pilnībā gataviem tai maiņai, jo tas ir vienkārši no piemēriem. Piemēram, to, ko mēs pašreiz darām, un tu jūs arī dzirdiet visu laiku, un tā ir liela taisnība, un mēs to nevaram vienkārši ar vienu rokas mājienu tā izmainīt. Kaut arī mēs varbūt idejiski saprotam, ka īsti tas nav vairs
pareizi šodienai, bet mēs nevaram, bet tas ir tā, kā Čerčils teica par demokrātiju, mums demokrātija nav laba sistēma, bet mums nekā labāk nav, un tad tieši tā, tas pats stāsts ir uz pierādījumiem balstīt medicīnu, un tas pierādījumiem balstīt medicīnu ir tā medicīna, kas ir dera mums visiem. Mums visiem tā tādā vidējā vērtībā ir vairāk vai labi. Tādēļ man liekas, ka ekonomikas likumi bieži vien ir tādi, kas ir labi. Nu, tādos lielos vilcienos visiem, bet varbūt mums konkrētajā brīdī ir vajadzīgi pavisam citu tādu. Un tā ir varbūt tieši tas mūsu, kas mums ir jāatrod. Un tāds. Nu, lūk, un pieņemsim, mēs skatāmies uz medicīnu, tad mēs arī redzam, kā mēs pārējām no tās medicīnas uz pierādījumiem balstīt, medicīnu uz precīzijas medicīnu, kas ir laba jau katram cilvēkam. Nevis sabiedrībai tikai kā veselība. Un tur jāatšķir veselības aprūpes sistēma no pašas ārstēšanas sistēmas, jo veselības aprūpes sistēmai atkal savukārt manā uztverē tieši tas mūsu tas labums ir tas, ka mums ir veselības aprūpes sistēma balstīta uz sabiedrību. Tas, kas ir mans postulāts, ir tāds, ka jūs balstiet veselības aprūpes sistēmu uz sabiedrību, jūs izglābiet individu, ja jūs balstiet veselības aprūpes sistēmu uz individu, jūs sagraujat sabiedrību. Un to ideāli var redzēt Amerikas modelī. Tāpēc, ka Amerikā ir balsta uz individu, jūs katrs apdrošinieties, un tad iznāk tā, ka, pieņemsim, puse var ļoti labi dzīvot un labi būt veselības aprūpe. A tā otra puse pēkšņi izrādās ir uz ielas, un tad tur rok tos masu kaps. Un tagad ir tas jautājums, bet vai tad jums tas ir vajadzīgs, jo jūs jau tāpat nespējat funkcionēt. Un tur ir ļoti tāds īpnieciets, bet tā ir sistēmas lieta. Kas ir aprūpes lieta. Savukārt pati veselība, pati medicīna ir jāārstē tieši tas individs. Nu, tas ir tas, kur mums ir jāiet, un tā ir tas, ja mēs to zinām, tad mums vienkārši jāmeklē metodi. Nu, tāpat, kā mums jāmeklē metodi arī, acīm redzot, ekonomikā un tā tālāk. Vienkārši, ko es gribēju ar šo parādīt, varbūt tiešām, kā tas viss ir mainījies, un arī kā lauksaimniecība ir milzīgi mainījusies, un man ir tā iznācis arī, ka man ir ļoti daudz tie draugi daudzās Latvijas vietās un dažādi nodarbošanos, un gan liela lauksaimnieka, gan maza lauksaimnieka, gan varbūt arī mednieku un visādi citādi cilvēku. Un tur ļoti interesanti redzēt, kā tas notiek. Un tad, piemēram, ja mēs arī atceramies kādu, un tie, kas vēl diezgan labi atcerās, gan tos kolhozes un sovhozes, kas arī bija milzīga atšķirība, un tad atcerās, kādas ir tās mazās saimniekošanas un tādas lietas, ja, un kādi bija traktori, pieņemsim, vai neko, Lukašenko kungs tur rāda tos Belarus, un kas vēl ir saglabājušies, un kādi tagad traktori, un kādi ir vajadzība zināšanai. Tam cilvēkam, kas tiešām vada to traktoru, vai tam lauksaimniekam, kas vienkārši, kur jau paši izkaist, cik ir vajadzīgi minerāla mēslu uz vienību, cik ir vesela inda, cik ir augšā kalnā tas ir, cik tur ir mitrums, cik ir lejā, kādas mums ir vajadzīgas faktiski selekcijas, kādas sēklumi. Tieši tas pats attiecās uz medicīnu. Es atceraties, kā tu tās bildes rādi, kur tu pataustīja roku, paskatījās acīs, nu pagaršoja urīnu un tā tālāk. Nu, tas nedarbojās, tas vienkārši vairs nedarbojās. Un tad rodās tādas lietas, kādas ir, kas ir arī kā rengena, rengens faktiski, kas īstenībā arī radīja to super tādu apvērsumu medicīnā, kad viņš atrada tos rengens stars, ja, tad mums arī ir vajadzīgi kaut kādu rengens stars atrast, un tur ir interesanti, es nezinu, tas laikam tāds ir diezgan, tas īstenībā tas nebūtu labi, tas tāds seksisms ir vai kas, bet interesanti, ka pirmo bildi viņš uztaisīja nevis savai rokai, bet savu sievas rokai. Tas viss var atklāt runājot. Es nezinu, vai tas ir labi, vai viņš pats baidījās likt. Nu, kad es jau simēdās to liekas viņš. Bet viņš nofotografē to sievas roku, un jūs redzēt, kur ir tas gredzens un kals redzēt. Un tā, nu, varbūt tur otrādi, varbūt tas bija tieši otrādi, ir cīs mīlestības jācer. Nu, un te mēs atkal ļoti labi redzam īstenībā par to, kā vispār attīstās, kā attīstījusies ir medicīna un kā attīstījusies ir, pieņemsim, tie riski, kā mums ir, kādi mums ir mirstības riski. Un katra, faktiski, jūs redzat, ka katrā dekādē ir divas, trīs lielas intervences, kas pēc būtības samazina šo reziduālo risku mūsu un palielina mūsu dzīves ilgumu. Un tad tas nav tikai dzīves ilgumu, bet arī obligāti dzīves kvalitātes palielinājums un paaugstinājums. Un tās pēc būtības ir tieši tās lietas, ar ko mums vajadzētu strādāt un arī tagad saprast, ka tagad ir tas īstais brīdis nokoncentrēties un visiem kopā saprast tieši par to, ko
jau Ošlaikungs teica, ko jūs faktiski jautājat un tādām lietām. Un tādēļ man liekas, ka ļoti, ļoti svarīgi tiešām nākt gan ekonomikas ministrija, gan visām pārējām ministrijām un pēc būtības tiešām varbūt iet uz kaut ko drusku lielāku un fundamentālāku. Pat es neaicinu ne uz kādām revolūcijām, tas ir ļoti slikts revolūcijas, bet tiešām vienkārši vienoties par tādu lielāku, varbūt to mērķi, kas tad ir tas, kas ir nepieciešams pašreiz tai Latvijai. Un es to ļoti labi atceros vēl Straujums kungas laikā, ka mums bija tā pētniecības inovācijas padoma, ka viņi teica, man neinteresē, ka jūs man visu laiku stāstiet, tur, kādu mēs tur uztaisīsim smuku, tur labu to tur vien tur labāk to aerosolu vai vien tur labāk to vēl kaut ko vai vēl kaut ko, bet man vajag zināt, kā mēs varam dabūt Latvijas enerģētisko neatkarību. Nu, manuprāt, arī, ka, piemēram, mūsu tajām mērķim būtu nav jārunā pa visādām tām, nu, tām man tur dažreiz vienkārši nav skaidrs, tie jautājumi, viņi ir svarīgi, bet, nu, viņi nav esenciāli. Bet, piemēram, manuprāt, tas lielais uzdevums būtu, kā mēs 10 gados panākam Latvijas enerģētikas to maiņu tieši tam, lai varētu tālāk jau darīt visu to, kas ir nepieciešams. Nu, tieši tas pats attiecas uz medicīnu, jo medicīna tieši tā arī darbojās. Un tāpēc es, kāpēc es arī drusku varbūt par to pasauli runāju, tāpēc, ka tā, mēs tiešām strādājam uz pierādījumu balstītā medicīnā, mēs no tā arī neatteiksimies, mēs nedrīkstam no tā atteikties, jo tad aug šarlatānisms, daudz citas lietas, bet mums zinātnisku metodu ir jāpāriet, lai šī pieeja medicīnai sāk darboties uz katru individu, un tad tā būs jau tā precīzijas medicīna. Bet precīzijas medicīna, jūs tūlīt redzēsiet, kas tas ir, un kāpēc es arī to saku, tāpēc, ka manuprāt, tieši tā pati ir valstu attīstības. Tas, kas ir it kā teorētiski labi pilnīgi visām valstīm, nu vairāk, ka mēs zinām, ka ir miers, ka ir pilsoņu labklājība, daudz citas lietas, atklāt sakot, mums ir jāatrod metode, kā to dabūt, kas ir specifiska Latvijai. Specifiski Latvijai, jo mums šī brīdī, protams, kopējā tajā visā, ko mēs varam saukt par saimniecību vai pasaules kārtību, un tomēr, kas ir specifiski laba Latvijai. Un kāpēc to es arī runāju? Tāpēc, ka medicīnas te šajā ziņā ir brīnišķīgs piemērs, un es atklāt sakot uzskatu, ka mums arī, tāpēc es arī pilnībā piekrītu, un arī ļoti labi, ka ir arī pašvaldība savienība, nevis viena pašvaldība, kas darbojas atsevišķi, ka ir valsts kā tāda, un ka mēs esam tāda multidisciplināra komanda. Un pieņemsim, jūs paskatieties, kā kardioloģija apšreiz notiek, vai vispār kā medicīnā notiek, jūs redziet, ka viens ir tā lieta, ka to vienu pacientu griežās vesels tāds faktiski kosmos, un mēs vairs nevaram iztrāloties, ka tur viņi neiesaistās, viņi ārsteišanā bioloģija un anatomija, piemēram, tagad vīrus. Nu, vīrus jau īstenībā ir vēlreiz, tas taču ir ārkārtīgi daudz, ir ķīmiķu, fiziķu, ģenētiķu, virusologu, tad epidemiologu, tad klīnisko speciālistu, bet tas jau ir smieklīgi, salīdzinot to, kas ir tālāk. Ko tam mēs pašreiz par vīrusu runājam? Mēs runājam par krīzi, par naudu, par devalvāciju, par modeļiem, par visu kaut ko. Un tad jūs redziet, to nevar pētīt vai teikt, jums ir jāatbild vienam cilvēkam uz visiem šiem jautājumiem. Tādēļ ir jāveido šīs komandas, un pēc būtības šis ir viens vienkārši, kāpēc es saku, ka pasaule jau ir diezgan tālu aizgājis. Un Latvija šajā ziņā ir ļoti tāda pioniera valsts, un atklāt sakot, kādā veidā mēs esam iesaistījušies tajās pasaules tajās apritēs, tad tā ir, mēs tur tūkstošiem piemēru likt, un piemēram pašreiz man ir tik daudz to zvanu gan no Izraels, Amerikas, faktiski Vācijas un visiem pārējiem, kas vienkārši nevar nociesties, kad tūlīt mēs atkal varēsim sākt strādāt un ko tur darīs, un viņš ir faktiski tā kā tāds sprādziens, mums tam sprādzienam jābūt gataviem, un tā. Nu, te vienkārši parāda arī tādas visādas lietas, ka mēs kādreiz to medicīnu uztveram tādu, nu, tādu it kā vienkāršot, bet kas ir vienkārši parāda, kur, ja tur ir optiskā koherences tomogrāfija, ja tur ir intravaskulāra ultraskaņa, ja tur ir IT tehnoloģijas, kas mums vienkārši parāda katram par to, kādā veidā tur viss smējās, ka mēs tiksim čipēti, un tad, bet skaidrs, ka mēs tiksim čipēti, vai tas cits jautājums ir, cik mēs to esam gatavi pieņemt, bet mēs noteikti tiksim čipēti kaut vai tādu iemeslu dēļ, ka vienkārši tas glābs jūs dzīvības daudz vairāk un glābs jūs veselību, un tas ir, protams, pēc tam jūs varat sākt runāt par drošības jautājumiem. Tā ir pilnīgi cita lieta. Jūs kratiet galvu, bet jūs redzēsiet, cik tas vienkārši būs un cik tas faktiski atnāks drīz, jo pēc būtības jūs pilnīgi skaidri redzēsiet tās priekšrocības. Cita lieta, ja mēs sākam runāt par to,
kā tas ietekmē sociālās uzvedības un daudz citas lietas. Tas ir atkal jautājums, kas mums ir obligāti, kā saka, jārunā, taču tāpat kā mūsu drošība, kā mūsu vēlme būt, ko tur nu es piekrītu prezidenta kungam Levitam, ka mums ir tiesības tikt būt nenovērotiem, tas ir pilnīgi skaidrs, bet tai pašā laikā veselības saglabāšanai, ja jums 5-6 bāzes tos parametrus visu laiku tiks, viņi kaut kur anonīmi iet uz kādu to serveru un jūs redzēs tās izmaiņas, tad tas ir ārkārtīgi drīz jautājums un īstenībā tur ir ļoti interesanti, kāpēc es to tā runāju, tāpēc, ka faktiski mums ir, mēs nedrīkstam no, vienkārši tas notiks tā. Un tā lielā lieta ir tāda, ka pašreiz mums ir jāsaprot, kā mums ir faktiski pašiem, kā Latvijai, kur mums ir jāiesaistās, lai mēs, kā jau iepriekš Ošlēja kungs teica, kur mēs kļūsim bagātāk, jo pieņemsim to, ko dara Bills Gates. Bills Gates sen vairs nenodarbojas ar IT lietām tik daudz. Viņam faktiski vislielākā lieta ir ģenētikas laboratorijas un medicīna. Ko dara Google? Google pēc būtības faktiski pašreiz veido medicīnas sistēmu. Reāla medicīnas sistēma. Tur ir tādas lietas, kas ir mums, tur nav nekas arī slēpjums, tikai mums šīs zināšanas ir jāakumulē, jānodod tālāk varai un lēmumu pieņēmējiem, jo pretējā gadījumā mēs ļoti tur nokavēsim. Un tas būs tieši tas, kas kopā ar to enerģijas attīstību pēc būtības radīs to sabiedrību, un tur būs cits problēmas, tur būs ētisks problēmas, kā tas kurā valstī ir, jo mēs jau te varam tur sūdzēties, bet salīdzinot ar ļoti daudziem, visticamāk ar 4/5 pasaules iedzīvotājiem mēs dzīvojam nenormāli bagāti. Tas ir jāsaprot. Tas vienkārši, kāpēc es arī tur parādīju, varbūt šīs tās bildītes, tāpēc, ka šīs ir pieņemsim tas, ko jūs redziet, tajā, kas tur kustās, tā ir ola. Un kāpēc rādīt tās attēlu diagnostikas, tāpēc, ka šito es pats redzēju, viņi ir no Cleveland klīnikas, tas ir baigi sen, tas nav nekas jauns, tas ir sen, kā jūs varat laika vienībā redzēt, kā ola attīstās. Un te jūs varat laika vienībā to redzēt, jūs faktiski redzēt, kā dzīvība attīstās. Un kā no paša pirmā tā sākuma. Un tad mirklī, ja jūs redzēt to ideju, kā tas notiek, tad jūs varat saprast arī, kur tās sliktās lietas ir. Nu tieši tas ir tas domāšanas veids, un pēc būtības mums ir tādā veidā arī jādomā par savu darbību, ko mēs daram. Un es faktiski īstenībā arī domāju, ka tas ir tas, kā mēs varbūt tā mūsu atmiņa. Tas tāpat kā vīrus pētniecība vai grips pētniecība. Tā ir atmiņa. Epidemioloģija ir vēsture. Epidemioloģija nav nekas cits kā vēsture. Kāpēc mūsu problēma ir ar to vīrus? Tāpēc, ka mums nav vēsture. Mums nav vēsture par to vīrus. Par gripām mums ir gadsimtiem ilgu vēsturi, mēs zinām, kas viņām būs, mēs varam sagatavoties. Šeit mēs bijām situācijā, ka mēs vienkārši totāli neviens nezina, ko ar to darīt, jo nav vēstures, neviens nezina, kā viņi attīstās, kā jūs redzat, tagad meklē, kāda ir tā reprodukcijas spēja un kāda ir tā kontaminācijas spēja un tādas lietas, ja? Nu, un otra lieta, kas mums ir, kas ir tiešām, tas ir tas jautājums par investīcijām, jo, ja jums nebūs labas tās mašīnas, ja jums nebūs tehnoloģijas labas, tad īstenībā pieņemsim tagad mūsu tā lielākā problēma, ir mazāk ir tie sirds infarkti, jo tos mēs esam tā kā atrisinājuši, vienā daļā mēs vismaz zinām, ko tur darīt, un jāsaka arī ar veselības ministriju, un tur tagad ir sanācis kopā arī tas nacās veselības dienas, vispār visam cita tā domāšana, kā agrāk bija, un pieņemsim, mēs tagad zinām, mēs esam izpētīt arī katrā pašvaldībā, katrā faktiski slimnīcā, kas notiek ar katru infarktu pats. Un mums ir audits, mēs tagad tikai, protams, mēs viņu tur beidzam, un tur mēs sapratīsim, kā tur būs, bet tas, kas vislielākā lieta ir, pieņemsim, mums pašreiz jācīnās ar smadzeņu insultu, ar trieku smadzeņu vai smadzeņu infarktu. Nu, lūk, pieņemsim, Vācijā tur tā viena tā mašīna, kas tur ir redzama, ja, tur augšā tā portatīvā kompjūtera tomogrāfija, tas vienkārši, un arī apakšā tas vienkārši mašīnas, kurās iekšā ir kompjūtera tomogrāfija, kas brauc kā ātrā palīdzība pie insultu pacientu, un tad viņi jau diagnosticē pa ceļam uz slimnīcu, kas ir noticis, un tad jūs variet zināt, kā jums tālāk ir jārīkojās. Ja? Nu, tas ir vienkārši kā viens no tiem piemēriem, bet kas ir ārkārtīgi svarīgi šajā, tas ir šī fenotipiskā izmeklēšana. Nu, tas ir arī tas, ka mums ir vienkārši to, ko mums ir jāpanāk, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo, protams, mēs ārkārtīgi daudz runājam par enerģētiku, par daudzām citām lietām, bet jūs ziniet, kāpēc ir, pieņemsim, tik ārkārtīgi uztraucās par tiem, kas karā ir viss dārgākā kara mašīna, ir zaldāts, jo viņi ir ļoti grūti apmācīt, un tas, ja viņš ir pieredzējis, tad tas ir ārkārtīgi svarīgi. Faktiski,
Es saprotu, ka tas ir triviāli, varbūt drusiņi arī vienkāršot, bet mums visi tomēr dārgākais un tā ir šis cilvēks, kas ir. Un mums viņš ir vajadzīgs arī būt maksimāli, maksimāli labā formā viņam. Un tādēļ mums ir jābūt šīm nu, gan mūsu emocionāli tīri, mūsu ģimenē, mūsu visām citām lietām tā tālāk, bet arī, protams arī valstī ir ārkārtīgi svarīgi. Un katrs cilvēks, Voštāk kungs var man palabot, bet tā apmēram, es saprotu, gadu laikā ienesam 14,5 tūkstoši, vienalga, cik viņam ir gadu. Un tas ir eiro, un tas ir faktiski mums katra cilvēka nāve, nedinājot par to, ir lūdzu, jā. 26. Nu, tagad tas ir mainījies, es jau vairāk baili tur teikt, tāpēc es jau vairāk drusku samazinu, ja es tur skatos tādu. Jā, bet tad jau vairāk, jūs saprotiet, tu nedrīkst tādas idejas pat domāt, ka mums pensionāri vai kas nav vajadzīgi, ne otrādi. Paklausies, mīļie draugi, iztēloties, kas būtu bijis, ja mums nebūtu tagad šī trešā un ceturtā paudze, kur jūs tagad tos bērns būtu likuši, ka vecāki iet strādāt. Tā ir vesela industrija, tā ir veselas tās lietas, un es, piemēram, pats esmu vectētiņš diviem mazbērniem, bet man arī nav īsti laika, man atklāt sakot būtu labi, jo tā man mamma tur skatītos un vēl tā, ja? Tur ir vesela rinda, mums ir vajadzīgi tie četras tās paaudzes un piedāvājumā labā formā, un tas ir tas, kāpēc mums ārkārtīgi svarīgi ir ieguldīt jaunās tehnoloģijās medicīnā. Nu, es par to komandu zināju, es vispār nezinu, cik ilgi es drīkst runāt. Cik? Nu tad man ir bišķi laiks. Man nav tāds. Es vienkārši, kāpēc es šitās te lietas rādu? Tāpēc, ka, mīļie kolēģi, tas ir ārkārtīgi svarīgi, ko mēs visu varam. Šis vispār viss, ko es rādu, patiesību sakot, ir absolūti saistīts ar Latviju. Un tas nav tikai ar latviešiem, kā jūs redzat, tie Kristaps Zariņš, bet īstenībā arī tas ir izpētīts Latvijā. Un kādēļ tas ir ārkārtīgi svarīgi, tad, ka mums kādreiz cilvēki domā, nu ko jūs tur tās fundamentālās zinātnes, viņi tur pēta un kaut kā un tādas lietas. Bet viņām tām fundamentālām zinātnēm ir tīpa tiešo, ir jāienāk mūsu ikdienā. Un, piemēram, tagad, un es tur tiešām saku ekonomikas ministrijai paldies, un tur mēs arī, es esmu arī ļoti ilgi ar viņam kopā, tagad arī un Raimonda Aleksejenko, un tad bija Andro Zolt, tur pēc tam ar Lī, un tagad citiem visiem un tā tālāk. Un tur vesela tāda komanda, un pieņemsim, mēs bijām gan tur Amerikā vairākas reizes un vēl kaut kā. Un piemēram, šī, un es izstāstīšu, kāpēc tas ir svarīgi, tāpēc, ka šī ir, piemēram, lieta, kur jūs redziet, kur uz šķidrumu dinamiku, kas ir fizika tīra, ko izmanto autobūvē, ko izmanto tajos lidaparātiem un tādām lietām. Tur kopā Kristaps Zariņš un Čārlī Teilor, viņi uztaisīja tādu programmu, kas faktiski no vienas statiskas bildes, jūs uztaisiet vienu kompjūtera tomogrāfiju, faktiski var parādīt jūs sirds funkciju. Un tad beigās izrādās, ka ļoti vienkārši, piedomu, tas viss ir pierādīts Latvijā tagad. Un kas tas beigās ir noticis? Kas ir noticis? Ir noticis, ir radies tāda Heartflow kompānija, ko jūs redziet. Un kāpēc es to stāstu? Tāpēc, ka es esmu faktiski no pirmās dienas ar viņiem kopā un arī, zinām, ar to Heartflow. Bet Heartflow bija parasts startups. Un tad man dažreiz liekas drusiņu jocīgi. Es jau to vairākās valdībās teicu, ka varbūt mums vienreiz vajadzētu izrunāt, kas īsti startupi. Jo, piemēram, šis startups ir tāds, kur tā naudas akumulēšana, lai viņš visticamāk varētu sākt griezties un marketēt visā pasaulē, un tagad ir pieņēmis FDA, Japānu un Angliju, ir prasījis vairāk 100 miljonus dolāru. Un mums ir jāsaprot, kur mēs tajā ķēdē faktiski esam, ko mēs varam izdarīt. Jo mans pieņēmums ir tāds, pat ja mēs radīsim super auto vai vēl kaut ko, mēs nekad to nenomārketēsim, tikai tādēļ, ka vienkārši citiem nebūs tas interesanti, lai mēs to izdarītu. Tādēļ mums ir jābūt ir ārkārtīgi gudriem un jāsaprot, kur mēs esam šajā ķēdē un vai vienmēr mums ir jātaistā gala produkts, drīzāk varbūt otrādi. Pat ja mēs to mākam, varbūt, ka mums ir mazliet, Es aicinu uz ļoti lieliem projektiem, uz ambicioziem projektiem, bet es aicinu to darīt gudri, tāpēc, ka pilnīgi skaidri redzams, ka pat, ja jūs izgudrosiet kaut ko unikālu, jūs vienkārši nopirks, ieliks seifā, lai tikai jūs to neizdarītu. Un tur nav ko, nu, tā vienkārši pasaulē ir, tas nav Latvijas fenomens, tas ir jebkurs cits jautājums par Eiropas Savienību. Un te mums ir jābūt ļoti drosmīgiem, tāpēc, ka Eiropas Savienība ļoti klausās, īstenībā tas ir interesants stāsts, tas ir tā kā katalizātori, mazas valsts kļūt par fantastiskiem katalizātoriem. Tad, kad lielās valsts nesarunājās, tad ar mazām valstīm viņi ļoti bieži sarunājās, un es to varu ļoti daudz piemērus parādīt, un tas ir tas, kur ir Latvijas tas ceļš, un tāds tādā, es nebiju domājis šoreiz to partijas, bet to tādu savas valsts, jā, to ceļu. Nu, lūk,
Un šis piemēram, viens no piemēriem, kā es rādīju, kā šīs te divi cilvēki, atkal komanda, kur ir bioloģija, fizioloģija, ģenētika, kur ir Kristaps Zariņš, fantastisks izcils latviešu kardioķirurgs, angioķirurgs, un tagad jau, kas ir Stanfordā vadījis un Čikāgā vadījis liels, un bijis vien brīd Amerikas galvenais ķirurgs, un kopā ar vienu, mehānikas inženieri, fantastiski vīri, tur var garas stāstīt, kā viņš satikās ar to pirmo kompjūteru, to milzīgo, to superkompjūteru radītāju, faktiski radījuši šādas, kā es teicu, jaunas iespējas, kā mēs varam skatīties jau uz mūsu pašu individuālu sirds asinsvadiem. Un tas, ko jūs redziet tur tajā augšējā bildē, tā ir hologramma. Respektīvi, mums jāsaprot tādu lietu, ka jūs tagad izņemat, jums ir pacients guļ uz galda, un jūs izņemiet viņu sirdi un turiet rokās. Jūs izņemiet to sirdi un turiet rokās, bet virtuāli. Jūs turiet rokās un virtuāli apskatieties to sirdi. Bet tā nav, tas, ko es stāstu, tie nav kaut kādi brīnumi, kas tur, ko tas vēl ir aprakstījis vai vēl kaut ko. Tā ir šodien. Mie draugi, mums ir jābūt gatavam tam un jābūt gatavam, kā to izdarīt. Un tas ir tas, lai mēs gribam, kā saka tajā Lewis Carrolls, ja mēs gribam vienkārši stāvēt uz vietas, mums jāskrien ātrāk. Un kāpēc es to Jurassic Park ieliku? Tāpēc, ka šitie čaļi, tie, kas taisītu animāciju tam, tie uztaisīja šitās te animācijas arī. Un tas ir tas, kā mums ir jāapvieno arī mūsu tiešām ļoti fantastiskie dizaineri, tie kino cilvēki un daudz citu, un Latvija tur ir kaut kā jocīga, ir ārkārtīgi talantīga zeme. Un mums ir faktiski jārada šāda veida tās matemātiskās modelēšanas, kas attiecas arī uz ekonomiku un pārējām lietām. Un pat šitas griežās, ka jāsaka tā kā tam Galileo, jo faktiski ir šis ir tas, ko es rādīju, tas ir tas gala, tas tā programma, un te jūs varat vienkārši atkal no statiskas bildes konkrētam cilvēkam apskatīties, kas notiek ar viņu asinsvadiem un modelēt operāciju. Modelēt operāciju, ko jūs darīsiet, bet nevis vispār, bet katram konkrētam, ar viņu konkrētām anatomiskām īpatībām, ģenētiskām, daudzam citām. Lūk, šī ir tā ideja, kas mums jādara arī apstrādāt kaut vai vienu lauku, to zina jebkurš saimnieks tagad ar jauniem kompjūteriem. Tas ir tieši tas pats, ko minēja Ošlē kungs par koka mājām, kuras es arī ļoti labi zinu, un ir Ziemeļvalsts, kas vienkārši samaksā atpakaļ tās mājas, un tā ir iznācis, lai arī man tas tikai radīsi galvas sāpes. Man ir ļoti daudz bijis jāiesaistās celtniecībās, sākot ar slimnīcas un universitātēm, daudzām citām lietām. Protams, tur ir milzīgi visādas, diemžēl, negatīvas blaknes, kas ir pie mums, kas nav pareizes. Viņām nedrīkstētu tādas, viņas nedrīkstētu būt, un īstenībā ekonomikas sildīšanā daudzām citām lietām mums tas ir ārkārtīgi vajadzīgs. Nu, lūk, un šeit mēs nonākam līdz tai komandas zinātnei, kas ir šī transdisciplinārā zinātne, jo faktiski unidisciplinārā zinātne praktiski vairs nedarbojās. Nu, mēs tā kādreiz domājam, ka varbūt tas ir komponists vai dzejnieks, kas var uzrakstīt vienu dzejoli, bet arī īstenībā, ja skatāties uz komponistiem, tad arī tur beigās iznāk, ka tur vajadzīgi ir aranžētāji, daudz citas lietas, un tāpat arī kļūst par, nu, Raimunds Pauls varbūt man to pārmest, ka es tagad tā saku, bet nu, gan ja viņš man tāpat piezīs un pārmetīs kaut ko, tā kā tas nav viens vairāk vai mazāk, nav tik traki, bet tā galvenā ideja ir tieši tas transdisciplināri, ka tas ir tiešām integrējuši process, kurā zinātnieks strādā, lai izveidotu un lietot šo konceptuālo tīklu un vienu valodu. Un tādēļ man ir tik milzīgs prieks gan būt pie jums un speciāli ar Ošlēkungu, un es arī ceru, ka mēs arī tiksimies vēl pie ekonomikas ministrijā, jo tiešām ir jāveido lielāks plāns no baltas lapas. Pieņemsim, mēs apsēžamies, mums tur obligāti vajadzētu fiziķis, mums vajadzētu ķīmiķis, mums vajadzētu tiešām, piemēram, pašvaldības valsti un ideju un finansists un vispār runāt, kādā veidā mēs tagad tiešām iegūstam mūsu enerģētisko neatkarību. Jo, ja jūs skatāties, kāda ir veselība tā nākotne, tad galvenā tā nākotne veselība. Mēs, protams, varam runāt par molekulāriem, genomiskiem, omiskiem, šiem attēldiagnostikas datiem, par elektroniskiem datiem, bet atkal elektroniska datā ir visa mūsu tā sistēma kopumā, kāda mums ir valstī. Bet jūs redziet, ka īstenībā tas faktiski ir pašreiz viena no svarīgākām lietām kļūst vide un dzīvesveids. Un tas ir savukārt atkal, kas ir pašvaldībās, Un īstenībā, kāpēc mums ir tāda laime, ka mums nav tā saslimšana, tāpēc, ka beigalā, ko viss saka, oj, vajag vairāk cilvēks Latvijā, vairāk cilvēks. Ziniet, ko mums ar to cilvēku daudzumu, mēs vismaz, nu, man ļoti nē, tā teikt, bet, nu, mēs te tā dzīvojam, ja?
tad man ļoti patika tas, ka latviešiem, tad kaut kāds bija tāds, ka latviešiem teica, ka viņiem jānāk tos nedrīkst, jāievēdā to 2 metru distanci, tad viņi prasīja, kāpēc tik tuvu jānāk viens otram. Un atklāt sakot, tas ir ļoti pareizi, un mums ir jābūt laimīgiem ar to, kas mums ir cita lieta, un tad es nonākšu uz to nākumu, ka mums ir jāsaprot, kā mēs ar to dzīvojam. Tāpat kā mēs mācāmies dzīvot vīrusa apstākļos, tas vienkārši nav ne labi, ne slikti, tā vienkārši ir, tad mums ir jāmācās dzīvot arī tajos apstākļos katru dienu. Un te es nonākšu drusciņās, vienkārši man tas ir tāds drusku kļuvis, jā, jau zirdziņš, jo mēs tevi vēst, man kādreiz aicināja arī uz tām prezidenta vizītēm, tur viss kaut kur, un es ar vairākiem viņiem braucu, un viens no tiem bija Andris Bērziņš, un arī Somijā, un daudz kur citur, un pieņemsim, man tiešām likās, un tas vienkārši man iedvesmoja mans dēls, jaunākais, ka viņš bija tāds maziņš, teica, tas gan būtu labi, ja mēs 1 miljārdu valsts budžetā varētu dabūt no zemes. Nu, tā kā, nu, pieņemsim, nu, ko mēs esam apdalīti. Man kādreiz Grieķijā prasīja, kā jums, nu, tas bija vēl pirms tā 8. Gada krīze, kā jums var būt tāds tas IKP pieaugums, 7-10%, jums ir nafta, jums ir, mums ir rokas un galvas tikai, bet īstenībā mums vajadzētu, nu, es arī ticu, ka mums kaut kad pienāks tas brīdis, jo nepavēl tā providēta ciru, un mēs kaut ko dabūsim tādu, bet ir jautājums, ka mums ir jādabū un kaut kas, nu, piemēram, Rīgauņiem pat tiem ir degakmenis, ja, nu, mums nav, ne, mums vispār mēs tikai to, ko paši izaudzē. Jau dabājam, nu lūk, bet šī gadījumā, kāpēc es iesāku par arī to Somiju runāt, tāpēc, ka Somija digitalizē, pieņemsim visas bijušās padomju savienības, tos geoloģiskos, tās izrakteņas un tādas lietas un vispār to geoloģiju. Un mums ir īstenībā jāsaprot, un kur mums vajadzētu fundamentāli, manuprāt, arī ielikt, ir tiešām vēl vienreiz izpētīt, es saprotu par to vanādi un par daudzām citām lietām un tādām tiem celmetāliem, kas ir ārkārtīgi svarīgi, bet mums vajadzētu arī apskatīties vēl citas lietas, vai tiešām mēs kaut ko varam izmantot, jo tas, kas notiek par pasauli. Un te es atsaukšos uz savu brālēnu Paulu Strādiņu, kas man ir tiešām milzīga autoritāte, un viņš jau medus, un šitas ir, nav nekas tāds, tas ir diezgan vispārīgi, viņa tas darbs, es tikai ļoti atvainojos, un arī viņam, ka ja es kaut ko tur, nu, tas tomēr nav man tā specialitāte, un tā, ka es vakar vēl apskatīju visus, kā to haijo iegūst, un daudz tās, to cracking, to gas, un daudz citas lietas, bet īstenībā šī atjaunojuma enerģija un silīcija foto, voltaika, un tas ir tas, ko jūs jautājat, kā mēs tagad varam dabūt šo, un īstenībā tas, ko jūs redziet tajā bildē, tas ir nekas cits kā saules paneļi. Piedomu, šis vēl ir 18. Gada tas stāsts, un kāpēc es to diezgan daudz gadu zinu, tāpēc, ka tieši Pauls strādā ar Amerikā, un tāpēc viņš jau tā īsti viņam valsts tur tās lietas un tas, bet īstenībā viņš strādā ar silīciju un ar tām saules baterijām un daudzām citām lietām. Nu, tur arī mainās, tur viss nav tik vienkārši. Bet ideja ir tāda, ka šī tā fotovoltaika, tas, ko viņi varētu izdarīt, viņi varētu reāli, tās ir saules baterijas, kas paņem, jūs redzēt, ko nozīmē fotovoltaika, tā pārvērš saules enerģiju elektrībā. Nu, tas tulkojums nav īsti varbūt tāds, bet tas ir viņa oriģināli arī tie tās bildes. Un tieši pa tiešo, ja? Un tad viņš saka, tā ir tikai 20% efektivitāte bez kaitīgiem izmešiem. Tad kas mums tur jādara? Mums ir jāpanāk tā pētniecība vai idejiski jāsaprot, kā mēs varam uzlabot to liederības koeficientu. Bet ir pilnīgi skaidrs, un tas ir pilnīgi skaidrs, ka tas reāli uzlabojās. Tad kas mums ir vajadzīgs? Mums ir jāsaprot, ja mēs gribam savu enerģētisko neatkarību un precīzi tas, ko teica Ošliekungs, un tas ir precīzi nevis samazinot enerģijas patēriņu, bet, mīļa draugi, palielinot enerģijas, lētas enerģijas iegū. Un tā ir tā galvenā, ka ir tāds diezgan vecs, varbūt viņš nav pārāk labs tas teiciens, bet tomēr ir nebaidieties no lieliem izdevumiem, baidieties no maziem ieņēmumiem. Un šis ir tieši tas stāsts, ar ko mums ir jādzīvo. Nevis visu laiku, nu tikai mazāk to lodziņu, ja tā kā vecrīgā te taisījos stikls bija ļoti dārgs tajos viduslaikos un tāds, ja, un tāds, bet otrādi mums ir jādzīvo ar maksimālu šo ideju par to, kā mēs to dabūtu. Un tad jūs paskatieties vienkārši arī, kāpēc tas ir tik ļoti nozīmīgi. Un tagad viss, nu,
vīrus, es domāju, tur mēs vēl redzēsim ļoti interesantas lietas, kas sāks analizēt visu šo laiku, apskatieties, kas ir naftas cenām. Naftas cena futures uz maiju bija minus $36. Ja, tas ir nav, nu tas ir neiedomājami, tas ir vispār neiedomājami. Respektīvi, stāsts par to, kā notiek pasaules, teiksim, pārdala un daudz citas lietas ir ārkārtīgi nozīmīgs. Un mums tur jābūt ir, vismaz mums tur, ja mēs tur daudz nevaram neko ietekmēt, mums tur jābūt ir iekšā. Un par to mums ir jāsaprot, kas notiek vispār, pieviņasim, kāda ir enerģijas saturs vienā tonā šīs naftas ekvivalentes, pat iemācījos, kas ir BTU, tas ir British Thermal Units un daudz citas lietas, ja, kas varbūt nav tā mana tā galvenā tā tēma, bet tomēr tas ir vēl vienreiz, ja mēs skatāmies no zinātņu akadēmiju viedokļu no mūsu ekonomikas ministrijas, tad mums ir jāskatās tajā komandas zinātnē un pieņemsim mūsu fiziķi strādā ar litiju baterijām un tagad viss strādā. Galvenais ir, kur mēs, tur ir tieši tas pats stāsts, kas tagad ar naftas rezervāriem. Jums ir nafta, jūs varat dabūt naftas, cik gribat, bet jūs viņu nevarat patērēt, jo pašreiz ir apstājusies rūpniecība un nav kur naftu nolikt. Tieši tas pats ir ar saules enerģiju. Mēs tagad varam dabūt it kā saules enerģiju, kas mums vajag viņu uzkrāt. Tātad, kur mums vajag investēt? Mums vajag investēt tajā uzkrājējā, un tie uzkrājēja baterijas. Tad lūk, šis ir tas stāsts, kādā veidā mums būtu jādomā visiem kopā, un jāsaprot, kāpēc tas ir tik ārkārtīgi nozīmīgi. Un te jūs varat vienkārši redzēt no šīs Paula lekcijas, jā, vai ne, ka piemēram, tās varētu būt šīs litrija baterijas, kuras ir ārkārtīgi efektīvas, kuras var salikt kopā, tieši tas pats, kas attiecās arī uz daudzām citām lietām, un tad jums nebūs vairs jautājumi, faktiski jums nebūs jautājumi, jums saule visu laiku ir, arvien kļūst siltāks, jums ir vējš, jums ir viss, un tagad jūs varēsiet, mēs varēsim kopā, vai jūs varēsiet taisīt gan tās nevest to apaļkoku ārā un to tālāk, bet respektīvi mēs visu to ķēdi palaižam, un tanī mirklī notiek šīs tās, un kāpēc mums to vajag? Vēl vienreiz, tāpēc valstī ir jāuzliek lieli mērķi, nevis stāsts par to, ka mēs tur kaut ko tur pa vienu ceļu tur vienu, pa otru kaut kādas tādas visādas muļķības. Bet, nu, protams, viņas arī vajadzīgs tās ikdienas lietas. Nu, bet šīs ir tas, kā es aicinu arī domāt. Un tas varbūt tajā pirmā mirklī izklausās slikti, bet otrā stāstā mēs to ļoti labi zinām, cik ārkārtīgi svarīgi mums ir saule. Saule tā, kas iznīcina šos vīrus ar ultravioleto starojumu. Saule tieši tā, ko visi ļoti labi zina, ka vajadzīgi gan visi lauksaimnieki zina, visi, kas mežsaimnieki zina, kas ir, vai, kāpēc ir vajadzīgs saule, kāpēc ir vajadzīgs ūdens un daudz cits lietas. Un šis ir vienkārši stāsts arī par to, kādā veidā ir šajo slāneklī atrodās gan akmeņoglis visvairāk, ja, gan urāns, gan eļa, respektīvi nafta, gan arī gāze. Ja, bet tas viss ir smieklīgi salīdzinot ar to, ko mēs varētu iegūt no šīs pasaules šajā primārās enerģijas resursa, pieņemsim arī ar šo sauli. Ja. Nu, tad vienkārši tas ir arī viens tas ceļš, kā domāt. Ne jau, protams, ka mēs uzreiz atsakamies, un es galīgi neaicinu. Tas bija līdzīgi kā ar to medicīnu. Mēs jau neesam tur, bet mēs vairs nedrīkstam domāt tajās pagātnēs. Un tas ir tas, kas ir tas lielākais izaicinājums, bet tā labā ziņa, ka mēs esam labā situācijā, jo mēs esam tāpat kā visi tie pārējie. Nu, te ir par to Ameriku vienkārši, kādā veidā tas tiek lietots, un tas, man liekas, ir ārkārtīgi interesanti, jo tas var ļoti labi arī redzēt un redzēt vienkārši, kādā veidā varbūt arī mums pašiem domāt, un kur mēs tērējam enerģiju un tādu. Protams, ka tie ir pietiekami vecs dati, un tas ir līdzīgi, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi, tas, ko teica arī Ošlai kungs, ka ne, ja es operēju ar kaut kādiem cipariem, man tas drausmi arī kaitina, tāpēc es nevaru operēt ar cipariem, kas vienkārši ir apmēram, jo mums ir jāzina skaidri, un tāpēc mums vajadzīgi šie auditi, un tad mums ir vajadzīgi visu šo cilvēku iesaisti, ja? Un tiešām tas tā ir milzīga starpība, es teicu 14,5 tūkstoši eiro vai 26 tūkstoši, kas ir vēl divreiz vairāk, ja? Tad vienkārši mēs skatāmies uz ekonomiku un daudzām citām lietām, mums ir jābūt arī absolūti precīziem datiem, un man ir jāsaka milzīgs paldies, es to nepieminēju, bet mums ir tāds šķērsgrēz un pētījumi valsts statistikas pārvaldē, un tieši šīs lietas un daudz citas, tāpat kā tam mūsu SPKC un citiem, mums ir arī šī auditēšana un šī pētniecība iekšēji Latvijā ir ārkārtīgi nepieciešams to, kā saka, uzlabot. Un tad ir tieši tas vienkārši kādi tā pareģošana ir, pieņemsim, kā mainās elektriskie auto pret iekšdedz zinēja auto, un kāpēc tas atkal ir tik svarīgi. Vienkārši tas būs jautājums par naftas pieprasījumu. Apskatieties uz 40. Gadu pēc būtības, tas izskatās, bet 40. Gads, miņa draugi, tagad tie, kas labi atcerās vēl 2000. Gadu. Un es to labi atceros, un te viena daļa, kas ļoti labi atceros,
mīļa draugi, diemžēl, vai paldies Dievi, pagājuši 20 gadi. Tas ir kā viens, es atvainos, es aiz dusmām izslēdzu, tas ir kā viens tas klikšķis, jo man arī tas nepārāk patīk, izņemot to, ka mums jāturās formā. Bet, apskatieties, ko viņi pareģo. Ap 40. Gadu jums praktiski nebūs vairs iekšķirt dzinēja auto. Respektīvi, mums ir atkal jāsaprot, vai tad mēs pirksim to elektrību, mēs pirksim, lai darbinātu tos auto. Mums vienīgais pašreiz īstais izaicinājums ir Latvijas enerģētika, un tad pārējo mēs izdarīsim. Lūk, šis ir tieši tas stāsts, ar ko, man liekas, mums ir ārkārtīgi svarīgi jārunā, bet tā enerģētika arī, tā nav tikai ražošana, tā ir uzkrāšana. Un mums ir jābūt iekšā tajos saucamajos startupos, jo mums, nu, īstenībā tas ir tāds, man tie startup tur drusku ir tā definīcija, liekas tāda jocīga. Bet, nu, labi. Un šis ir atkal tieši tas stāsts ir apmēram, kā tas tiek pareģots, cik mēs daudz vispār tērēsim. Kāpēc man tik ļoti patika tā jūsu diskusija, jo tad es sapratu, kāpēc man šī tās, jo es sāku nesapratu, kāpēc man šitās bildes jāliek iekšā vai savu vakarā, bet tad es tagad pildīgi skaidrs sapratu, kāpēc man jāliek tās iekšā, jo pēc būtības ar to strādā pasauli rītīgi. Un tad jūs varat redzēt īsti, ja kā pieaugot, kā atkarībā no tā, no intensitātes, un mums jāpareģo arī šī enerģijas tērēšanas intensitāte, mēs varam faktiski redzēt, kā pieņemsim ar to fotovoltaikas vai ar citām tām lietām, mēs varam dabūt to enerģijas ar ražošanas to pieaugumu. Ja? Un, piemēram, es zinu, ka man ir daži tur arī lauku draugi un tādi, kas ir uztaisījuši baigās tās solārās tās stacijas, kas varbūt viņš pilnībā tur visu neizdara, bet viņš ļoti daudz izdara un pieņemsim kaltē. Es atvainojos, viņiem nav jāpērk nekāds. Viņi dzīvo paši no savas. Cits jautājums ir, ka tas ir valsts uzdevums, tāpēc, ka to, ko man daudz saka, labi, viņi saka, es varbūt investētu tajā jumtā, bet man ir vajadzīgs tad, ka es viņu sarežoju par daudz, lai valsts iepērk to enerģiju. Pie mamma ir kā tā ir, pie mums neiepērk laikam, cik es zinu to, jo mums jāpārdo iepērk. Ja? Nu, vienalga, jo mums ir maksimāli, nu, tas ir tas ļoti svarīgi, bet tā ir sistēmiska lieta. Nu, ļoti labi, jā, tad tagad laikam tā ir. Jā. Nu, un te ir vienkārši tikai, kas ir tieši, ko jūs runājāt, un precīzi tieši vienkārši kaut kā tā sakrīts, laikam tāpēc teicu, mums tā domāšana ir ļoti tāda līdzīga, jo jūs redzēt, ka tā faktiski mums ir vajadzīgs tas elektroenerģijas tā ģenerācijas attīstība, uzkrāšana, baterijas, stabils tīkls, tas ir obligāti, tas ir valsts lietas, ja? Tā ir siltuma kontrola, elektrība, un jūs redzēt, tur elektroauto uzlādi, un tad ir tās baterijas, siltumsūkņi, ja? Īstenībā atklāt, tur un tas iztālēties, tad šodien vecāko dēlu runāju, viņš atkal tur strādā pie citām lietām, pie tāda super kritiska CO2, tādām ekstraģēšanām, ko atkal var ļoti izmantot gan zāļu ražošanā, bet gan dabas vielu ražošanā, gan mēs to tad projektiņa smilšērkšiem, bet īstenībā ir jebko var, un to mēs arī sap citu ekonomikas ministriju un arī kopā Amerikā, tur ļoti interesanti, jo viņi faktiski no tām kaņepēm un daudzām citām lietām, viņi taisa zāles, kas ir labāks nekā tie opioīdi, bet jo vienkārši viņš no tiem tad nepaliek dumš un to izmanto medicīnā, ja? Un šī tā lētā elektrība, tas, ko jūs minējāt par to Zviedriju, un te jūs redzat, ka lētā elektrība atkal savukārt stimulē ūdeņražu un citu jau šī sintētisko degvielu jaunas tehnoloģijas. Ja, jo pēc būtības ūdeņrad jau mēs varētu ļoti labi lietot, jautājums tas, ka lai mēs lietot ūdeņražu, pašreiz mēs lietojam naftu, lai dabūtu to ūdeņrad. Un tas ir atkal nav pareizi, bet ja mēs dabūtu to pilno ciklu, tad tas būtu eleganti. Nu, šī ir tā bilde, ko mēs esam tur strādājuši daudz par šo nacionālu inovācijas sistēmām un kā to efektīvāk darīt, un tas būtu, protams, ka tas ir, es to kā lais arī rādu, to Edvīna Karnīša to bildi, bet nu, skaidrs, ka tāpēc ir ekonomisti un tāpēc ir valsts, un tas mums ir jādiskutē. Mēs varam tikai varbūt kādreiz arī, piemēram, ja mēs strādājam pētniecībā un daudz citur palīdzēt pateikt, kur tad mēs, kā tad mēs šīs uzņēmēju darbības valorizāciju, un valorizācija jau nav tas vārds vienkārši tāds, bet valorizācija ir vērtības pieaugums un pieaudzēšana, respektīvi mūsu nepieciešamība ir katram mūsu tam ciklam pieaudzēt vērtību. Un tādī mirklī jau mēs varam, un ar mazāku, darot mazāku, un tad lētāk. Un tas ir tas, ko atkal atbild Ošlai kungam uz tām valūtas devalvācijām. Nu, viņas viss ir tik ļoti saistīts lietas, kāpēc mums ir faktiski, un viņas ir tieši saistīts ar medicīnu. Jo jūs dzīves kvalitāte ir labāk, jo jūs vairāk tu varat iesaistīties.
Nu, es tikai vēlreiz un vēlreiz atkārtoju to Eiropas to modeli, kāpēc mums tas jādara, skaidrs, ka mēs neesam vientuļa sala, bet Eiropa ir ļoti atsaucīga un Eiropa pati saprot, jo mēs esam nenormāli labā situācijā. Eiropa pašreiz nav konkurētspējīga vispār. Un tas, ko Eiropa dara, tas ir meklē savu to iespējamo konkurētspēju. Un tāpēc viņi ir atvērti tik daudzām idejām, un kā mēs zinām, nauda ir ļoti daudz. Un mums tur ir jābūt iekšā, un mums ir jākonkurēt gan ar Ķīnu, gan ar Ameriku, gan ar Japānu. Protams, arī sadarbojoties, ar ko nu, mēs varam sadarboties, un kas ir droši. Nu, tas ir tieši paši jāatbild, tā kā to es nevaru tā daudz komentēt, jo tas jau rādī to, bet es to aizņēmos, jo man tas ļoti patīk par to, ka tiešām mēs gan tiešām ļoti domāju, ka mēs nekad neizbeigsimies emigrācijā, jo latviešu tauta ir ap 18. Gadsimti bijusi arī te 350 tūkstoši, ja, un mēs atkal esam tik, cik mēs esam, un vispār ir ļoti smags jautājums, ko es gribētu vienreiz izrunāt divas lietas, kuras mēs uzskatām. Es gan saku, mums jādzīvo līdz 120 gadiem, bet kurš ir tas vecums, kad mēs vairs īsti nesakam, kad mēs mirstam no kardiovaskulārām saslimšanām, jo tagad, ja jūs ziniet, tad mums ir liels tiešām un apmēram ap 150 tūkstoši 80 plus cilvēku grupi, ja, un tā, tas ir ļoti labi, bet nu, tad mums arī starp citu pilnībā jāmaina ideja par to, starp citu tas ir pašvaldība vislielākais, es domāju, jautājums, kādā veidā jūs radiet kultūras, sociālos un medicīnas aprūpi cilvēkiem, jo viņi kļūst arvien vairāk un vairāk un nodarbinātību cilvēkiem pēc 80 gadu vecuma, labā formā, ka ir. Tas ir nenormāls resurs, un tas ir obligāti jāizmanto, un tas ir tieši tas, par ko mums atkal būtu noteikti jārunā. Un tad ir tieši tas, ja jūs redziet, ka mums vajadzīgs ir šī tehnoloģija efektivitāte un tā tālāk. Kāpēc es tik strauju pārēju apakaļ uz to medicīnu, ja man arī ir 5 minūtes vēl, kur es varētu to pabeigt? Tāpēc, ka ir ārkārtīgi svarīgi skatīties uz dažādām valstīm un saprast, kur mums ir labi un kur ir slikti. Un ja mēs paskatāmies pieņemsim uz Amerikas Savienotajām valstīm, kas tiešām, un tāpēc es tik ļoti arī, un to visu ļoti labi sapratu tie, kas tā kaut arī ārstiem Amerikā tas nepatik, tas Obamacare's. Jo faktiski Obamacare's bija ideja, ka jūs sākiet apdrošināt visus. Kāpēc es to runāju? Tāpēc, ka mums ar Latvijā ir bijušas dažādas idejas par sadrumstalotību, veselības aprūpes sadrumstalotību un daudzām citām lietām. Un tas ir nepareizi, ja? Un tas ir, kāpēc tas ir ārkārtīgi svarīgi, man pat arī iznāca Rērkungs vēl atsūtīja tādu, jo tu uztraucās par to, ka visi arī darba devēji un arī pašvaldības un visi ir iesnieguši to nodokļu vienu no tām idejām, kur nekur nav paredzēta šī veselība. Un tas ir, es vienkārši tā ir iznācis, ka no tiešām arī vismaz 15 gadus es strādāju, nu, iznācis es tajās grupās ar nodokļiem, un tad jau es esmu drusku tā kā tur ielauzījies, un ir pilnīgi skaidrs, ka ir jāsaprot, kur mēs maksājam un kā mēs maksājam valstī par veselības aprūpu un par šo tehnoloģiju un zinātnes attīstību. Pretējā gadījumā mēs vienkārši nedabonam to atpakaļ, un tai ir jābūt uz sabiedrību balstītai. Un te jūs paskatieties, kā izskatās, pieņemsim, nu tagad Itālija tur vienā brīdī izskatījās it kā slikts piemērs, bet nu tur tās ir citas lietas, kāpēc. Bet īstenībā jūs, bet kāpēc, nu, es negribu tur tādas, es jums parādīšu bišķiņ vēlāk vēl trīs bildes, un te jūs redzēsiet, kāpēc. Itālijā bija ļoti daudz veceļaudas. Viņi vienkārši nodzīvo ļoti ilgi un viņi pietiekam labi. Faktiski tie gan arī cieta tagad no tā koronavīrus, bet tas ir tikai gadījums. Bet ja jūs paskatieties, tad jūs redziet, tā publiskā nauda ir tieši tā, kas iet uz veselības aprūpu. Un tad jūs paskatieties uz to life expectancy vai uz to dzīves ilgumu paredzamo. Tas ir viens no vislielākiem. Amerikā totāli iztērē gandrīz trīs ceturdaļas, vai, nu, faktiski, nu, ne trīs ceturdaļas, bet tas ir, viņi iztērē gandrīz 25-30% vairāk uz iedzīvotāju no tās itāļu naudas, bet tā dzīves ilgums ir sliktāks kā Latvijā. Un tas ir tas, kas, kā faktiski naudu jūs tēriet un kā jūs viņu saliekiet. Un visas tāpēc es arī pats sev pārmetu un paldies Dievam, man ļoti patīk, man izlaboja vienreiz tajā Rīga 24 par to Holandas tiem kvadrātu kilometriem. Un par šīm arī tagad Ošlaikungs par to, cik maksā viens tas cilvēks. Tāpēc, ka nav svarīgi, kāds ir jūsu subjektīvais viedoklis, ko mums rāda filmās, tur visādas muļķības. Atklāt sakot, nu viņas nav man tur pārmetīs, bet nu tur tā medicīna, to, ko viņi rāda, nu, saprotiet, profesionāls, to nevar skatīties normāli, jo tā vienkārši nenotiek.
Tāpēc nevajag skatīties no filmām, mums ir jāskatās no tā, kas ir realitāte un pašiem jāanalizē. Un tāpēc mums šī pētniecība un daudz cits ir vajadzīgs, ja? Lietas. Un tad mums arī būs tas izskaidrojums. Kāpēc to rādu? Nu, stulbi, ja? Bet nu, tā ir, ka nu, tur, kur ir kādas ir veselības sistēmas, tāda vislielākā ciešana, piemēram, šādos katastrofu laikos, ja? Un diemžēl, tā ir iznācis, ja, ka nu, tur, kur ir bijušas sociālas veselības, ja, piemēram, Zviedrija, daudz cits, un kur ir organizēts, tur pēc būtības tās lietas ir labākas nekā tajās valstīs, kur viņas ir tādas citādas. Ja. Bet tagad vēl vienreiz, un tas, man liekas, ir ārkārtīgi svarīgi arī vispār par pašvaldībām, tas, ka jocīgi, bet tas ir ārkārtīgi svarīgi. Jūs paskatieties, tās ir gripas kopējās mirstības sezonas un saslimstība gripa nedēļām Latvijā. Un te jūs redziet, kā mums ir gripas epidēmija, tā mums ir nenormāli paaugstinās mirstība. Un tas ir tas stāsts atkal par zināšanām. Mums ir kaut kā iegājis, tas ir jautājums, kādā veidā vai mēs pieņemam influencer zināšanas, vai mēs pieņemam komiksu zināšanas, vai mēs pieņemam visādi muļķības zināšanas, tas antivakcinētāji un tāds. Jūs apsieties, kas par to mirstību. Tā mana traģiskākā hipotēze ir tāda. Tā ir kopējā mirstība, šī kardiovaskulārā mirstība. Tā mana trakākā hipotēze ir šāda, ka mums, diemžēl, atšķirībā no Itālijas, jau ir tik daudz miruša gripu, ka mums ir mazāk tie, kas varētu nomirt ar šo jauno vīrusu. Tā, na, tad es negribu tur, bet par to ir ļoti, ļoti jāpadomā. Un vēl vienreiz, kāpēc mums tas ir tik svarīgi, kāpēc es teicu, ka šis vīrus ir labs tādā ziņā, jo viņš faktiski arī pilnībā varbūt liks mums pārdomāt mūsu dzīvības vērtību, mūsu dzīves kvalitātes vērtību un mūsu nepieciešamību pēc daudzām šīm lietām, kas ir kopīgas. Un viena no tām ir šī, ko vajadzētu pašvaldībām arī palīdzēt un daudz vairāk darīt. Tas ir tieši tas, ka mums ir nepieciešams īpaši savus cilvēkus potēt pret gripu. Es te vienkārši, tas ir vienkārši parāda, kāda ir šī infekcijas loma atrogenēzē un tā tālāk. Te ir absolūti daudz pierādījumu, kā faktiski gripa un respiratorā trakta infekcijas, kas ir tieši tas pats COVID, ir saistīts ar divas reizes augstāku akūtu miokārdu infarktu risku, tas viss ir pierādīts, un šī ir uz tām pierādītā balstīta tā medicīna. Ir pilnīgi skaidri pierādīts, ka 1., 3. un 4. 7. dienā īpaši tas attiecās uz cilvēkiem, kuriem vairāk riska faktori ir. Faktiski ir 6 reizes lielāka iespēja gripas pacientiem saslimt ar miokardu infarktu, kas ir to, ko mēs negribam. Ja? Un kādā veidā gripas vakcinācija samazina akūtu miokardu infarktu risku. Un tas ir īstenībā, tur mēs paši esam piedalījušies arī tajos pētījumos un visu, un tas ir tieši tas, ko mums vajadzētu darīt. Ja mēs gribam šo dzīves kvalitāti, ja mēs gribam būt bagātāk, mums jādara visvienkāršākās lietas. Šinī gadījumā, kā es pārgāju no tās enerģētikas uz šo, mums ir vienkārši nepieciešama vakcinācija pret gripu, iespējams arī vakcinācija pret šo koronavīrus, ja viņš neizzudīs pats savā ceļā. Un tagad apsieties, cik tas ir. Mums ir mazliet pieaudzis, un tiešām SPKC ir tur darījis daudz, bet ja mēs skatāmies vecumā virs 65 gadiem, mums ir vakcinācija 8% iedzīvotāji. Un tagad paskatieties, kādas ir, pieņemsim, Itālijā un kāda ir Anglijā. Tur ir 65 un 70%. Tur ir dažādi tās vecuma grupas, un tas ir tas, ko es iepriekš minēju, es negribu to vēlreiz atkārtot. Ka viņi bija vakcinējušies pēc gripu, tāpēc viņi ilgāk dzīvo, labāk dzīvo, viņiem nav infarktu un tā tālāk. Šis koronavīrus, protams, tagad varbūt viņas drusciņu vairāk arī satriec, bet es nedomāju, ka tas ir tas, ko mums vajag. Šī bilde man ļoti patīk tādēļ, ka tā ir viena no retajām, kur Igaunija ir aiz mums kaut gan. Es domāju, ka mēs esam daudz tādas atrast, bet nu šis vismaz ir. Es šito visu to, ja tu gribi. Bet šis ir nenormāli svarīgs stāsts. Šis nenormāli svarīgs stāsts ir, jo tas tikai izskatās. Un tās ir tas, kāpēc mums ir vajadzīgs šīs analīzes un zināšanas. Bet kāpēc vēlreiz gribu to ekonomikas ministrijas slavēt, jo es redzēju, kā viņi tajā, es vispār biju mēms tajā, es tajā reizē biju reāli mēms, tur bija visi tie Bill Gates, tie cilvēki un San Francisco, kā tur viņi tur, tajā, mēs bijām tajā Microsoft mājā, un kā tie mūsēji uztaisīja, tur tādu veču visu sādu, un es tiešām biju nobiesi, tur tāds veitens, vajag pašās ar tās ministrijas, un Raimonds bija visu, un tagad šīs uztaisa tādu, nu, tādu, tā kā tādu, nu, tādu, kā viņi sauc, nu, kas ir tie kolokvī, bet, nu, kur tagad jārunā visiem, un es domāju, ārpēc, kā viņi tagad, tie ir tādi diezgan oregāmi tvīri, tie amerikāņi, visā tā, un es domāju, kur tāda veitnīca, kur tāda izāka blona,
priekšā un sāk. Un es domāju, kas tagad būs? Un viss tā, un taču viņa faktiski dabūja viņus tā iekšā, ka tie vienkārši atdījās. Un mums ir ārkārtīgi smuks tas, arī tas projekts. Es ceru, ka viņš tas izies. Mums neiet ar tiem iepirkumiem, bet ar Roche un ar Microsoft tieši par tādu gēnu datu projektu. Bet ideja visam tam ir plaušu vēžu diagnostikā. Bet ideja ir ārkārtīgi vienkārši, ka mēs paņemam vienu asins pilienu un mēs varam pateikt diagnosticēt, vai ir tas vēzis vai nav, vai arī ir iespēja tam vai nav. Un mums ir, jā, tas ir tieši, kāpēc es to saku, tāpēc, ka tieši tas pats, protams, tas šodien pirmā mirklī, un tur ir ceļš, ko iet, par to jau es nerunāju, bet mums ir jāiet uz ambicioziem projektiem. Un, protams, ka mēs nebūsim vienīgie, kas to izdarīs, mēs par to nevaram. Mēs to nevaram nomarketēt, bet mēs, ja mēs esam daļā tur iekšā, mēs esam nenormāli daudz tur iegūt. Un tas ir tas veids, kā es mēģinu aicināt domāt gan pašvaldības, gan valsti, gan visus mūsu. Tieši tas pats attiecās ar to reģeneratīvo terapiju, nu, Prometejs atnes to ugunu, un tad tie ērgļi, maita ērgļi, viņi tur, kā saka, tur plosīja, bet tās aknes, bet viņas attauga katru nakti, nu, mums atlaik, kā mums esam plosīt, Latvija visu laiku attauga, un mums ir jāiet uz priekšu, un sap citu reģeneratīvo terapiju arī tur, kur mēs esam pionieri, un tā būs ļoti labi. Nu, kāpēc to Leonardo da Vinci, pirmkārt, man tā bilde ir ļoti mīļa, bet otrkārt, tas Leonardo tā ideja, viņa paša tā dzīves ideja, bet visi vienmēr zina to, viņa tās bildes, to smaidu un to tās acis, bet tās ir detaļas. Mums ir ārkārtīgi svarīgi tas detaļas, viņas ir tās, kas maina viena atšķira vienu to bildu no otras un viena autora no otras, bet mēs nedzīksim to kopīgo bildu aizmirst un liels paldies par uzaicinājumu. Jā, paldies tiešām par ļoti vērtīgu informāciju, kas lika domāt, man liekas, no paša sākuma līdz pašām beigām. Un ņemot vērā to, ka gan pirms nav izskanējuši informāciju, gan tagad, es saku, ka mēs to varam izdarīt jebkuru lietu tikai kopā. Nav tādas, kad atsevišķi paņemt vienu jomu, otru jomu un likties, ka mēs attīstīsim valsti, ne arī valstī, bez pašvaldībām nekādīgi, bez ekonomikas nekādīgi, bez iedzīvotājiem pilnīgi nekādīgi, kas ir pats svarīgākais. Un vēl vien tādu, man liekas, ko mēs bieži aizmirstam, un kas arī audās cauri, ka bez aprēķiniem, faktiski mēs arī nekādīgi nevaram tikt uz priekšu. Mums ir vajadzīgi precīzi aprēķini, un bieži, man liekas, arī mēs daudz kur grēkojam arī valstis, ka mēs pieņemam lēmumus bez aprēķina, bez seguma. Un tad mēs gaidam un brīnamies, kas no tā sanāk. Nu, nesanāca, nu, tad pieņemsim atkal kaut. Vai mēs varam atļauties nekvalitatīvus lēmumus pieņemt? Es domāju, ka nevaram. Mums jābūt tik stabiliem, un mēs kā maza valsts, kā tiešām mēs to varam izdarīt, un mums ir visas iespējas, ko apliecināja, man liekas, arī šīs dienas runātāji. Es domāju, ka to mēs beigsim. Ar to mēs beigsim šodienas video tiešraidi. Paldies vēlreiz Ošlai kungam, paldies Ērgļa kungam. Tiešām vērtīgi, es domāju, ka arī tie, kas noskatījās gan tiešraidē, gan skatīsies pēc tam šo ierakstu, ļoti svarīgi pirmkārt likt padomāt, otrkārt prast piemērot to savā darbā un arī uz priekšu. Paldies jums. Paldies, kungam. Un paldies tiem, kas piedalījās. Paldies.